paliek līnijas vien uz ielām. Pusnakts ienāk pilsētā. Nāk un skatās ar acīm lielām. Nakts tauriņu skat logā. Rīts ir tālu vēl, tālu vēl, tālu vēl. Aiz lielā mūrā. Bet mēs sadegam, sadegam zvaigznes pārākā tik rīt. Rīts ir tālu vēl, tālu vēl, tālu vēl. Te pat tais stūrā. Taureņu sadegot spārnos pārceļā.
varam startēt. Tas nav tās ikdienas jautājums. Tas nav ikdienas jautājums. Tas pamot. Pareizā atbilde ir No Limit City. Jā, apsveicam! Tur mēs vēl runājam, tāpēc es domāju, ka mēs šitiem parunāsim. Tur jaunieši jau gaida, bet viņi vēl nav gatavi, viņi tipa vēl gatavojas, tur bija ne to skrīnu, ne to sīnu, karoči, nospiedu. Jau visiem, čau, jaunieši, labvakar visiem, kas pieslaigušies, hello, Krikso. Katrīna, KP Music, Norbertoks, Gatis, ir īstenībā baigi interesanti, visiem tie nicknēmi šeit ir. Janče, tas ir no Twitcha, karoči, es te meklēju čatā, kur ir mani lojālie skatītāji ir no Twitcha, kuri šeit ir. Jau, čau, Aksels, Markus, Katūzins, tas ir vislojālākais skatītājs, jā. Barons, Lindiš, fans visiem, Grafits, Krikso, I'm Buttons, RMVLV, jo, vecais, tev jau 100 gadus neesmu redzējis. Hello, Nevuš, Lācītis, Jemiks, Kristaps, The Top G, Ivo, RS Roze, Ernest, Melbārdis, Andis, Renox, Verts, Ralfs, Dīzelists, jo, what's up? Kroči, jūs esat ļoti daudz, prieks jūs visus redzēt, prieks, ka jūs visus esat šovakar šeit, mums šovakar būs interesants vakars, kas tu mums šovakar būs? Mums šovakar būs Graustu miljonārs ar Funface TV, es pat nezinu īstenībā, es tagad iedomājos, man viņus vajadzēs prezentēt vai ne, tipa, tā kā, nu, kas viņi tādi ir, vai ne, un es tagad domāju, kā viņus noprezentēt. O, LV, paldies tev par divām rūpijām, nezinu, kas tā ir, funti kaut kādi, ja, laikam, paldies par diviem funtiem. Trešā sezona, jā, runājot par Graustu miljonāru, šī sērija, nu, vairs nav visticamāk, noteikti ir pēdējā sērija no mājām, nākamā sērijas Graustu miljonāram būs... no studijas būs mega upgrades, so šī ir tā kā, nu labi, ja teiksim, ja šī ir tā kā pirmā sezona, tad šī ir pirmās sezonas nobeiguma sērija. Visas nākamās sērijas būs jau laivā no studijas un tīri pīri, karoči, ja, un tā tālāk, jā, es esmu ļoti priecīgs, tas ir riktīgi forši, ir izdevies jaunieši, mums ir izdevies, Graustu miljonārs dodas Uz augšu. What tā, what the fuck production, Norvik un Kaspers. Jā, mums šodien būs Norberts un Kaspers, jā, jā. Ne, Jarāns nebūs, ne, es čīliņu dzīvoju un tīri pīri, tas ir jauki. Kurš redzēja šodien manu jauno TikToku? Man liekas, ka tas ir pēdējā laikā labākais TikToks, ko es esmu ielicis, nu tur tā. Intervija pie Origo, varbūt kāds ir redzējis, varbūt kāds nesaprata, ka tas ir no mana konta. Bet jā, bija šotiņ, 20, jā, par šotiņ jau lūdzu nejautāju, tas ir tie, kas vēlās uzzināt kaut ko vairāk par šotiņiem, noteikti nāciet ciemos uz manu Twitchu, jā, ja nezināt, kā tikt uz manu Twitchu, tad izsaukuma zīmē Twitch laikam, jā, laikam es ceru, ka strādā tāda komanda, tā kā vajadzētu būt nice. Parādīsi streamā moš to TikToku. Es domāju, ka katrs, kurš vēlās, var vienkārši iet manā TikTokā un pasīties. Nestrādā Twitch? A moš aprakstā tad man ir. Jo, Petro, what's up, čau, pie Daugavpils, jā. Bet diva tā balva ar divi sotiki vajag, nē. Balva Graustu miljonārā paliek nemainīga, tie ir 100 eiro pēdējā jautājuma, tāpēc, ka tas ir Graustu miljonārs, so tie ir 100 eiro. Kā viņi dalīs un cik viņi uzvarēs, to mēs šodien redzēsim. Nu, uzvarēs, līdz galam aizies, dalīs, tad uz pusēm, nu, ko darīt. DC nebūs. Kas vēl ar jaunumiem? Tātad, jaunu TikToki, jauns video, drīzumā Rozolu jauns video būs. Tūlīt arī laidīšu streamu arī TikTokā. Tā kā, ja kādam vieglāk skatīties TikTokā, varat iet uz turienu skatīties.
fanfeisi šodien mēģinās atbildēt pareizi visiem jautājumiem. Jautājumus šodien esam sagatavojis tādus, nu, kā lai saka, tur nav, tur ir vispār, var teikt, nav gaminga un ļoti maz no sporta. So, man liekas, ka viņi noteikti ļoti maz varētu zināt tieši par tām tēmām, ko es izvēlējos. Un es domāju, šodien būs jautri. Nu, te atkal, vai ne, te atkal divi varianti. Vai nu viņi zinās visu, vai nu tādi, o, šitas ir, vai nu viņi actually nezinās un būs pakaļā. Protams, ir nemainīgi paliek trīs papildu iespējas. Ļoti ceru, ka viņi neizkritīs pirmajos piecos jautājumos. Ļoti ceru, tā kā turēsim šitā, lai viņi neizkrīt un lai visi neiz. Kalniņš zog kontentu, nu lai zog, nekas traks, noteikti kaut kas jābūt no lolu jautājumiem. Nē, par gamingu vispār nekā nav, mums šodien tēmas ir astronomija, anatomija un galdniecība, karoči. Es vienkārši redzu viņus tagad, viņi gan jau skatās manu streamu tagad. Domāju, es viņus redzu kamerā, es domāju, ka viņiem šodien ir pakaļā. Nu, labi, es jokoju, nav tādas tēmas, viss čotka, nav tādas tēmas, viss būs labi. Galdniecība, es nezinu, kā nosaukt to pasākumu. Vot tā vot. Ko lai vēl piebilst? Es domāju, ka iesāksim streamu arī TikTokā. Varbūt kāds no TikTokā varētu aiziet un paskatīties, vai man ir iesācies streams TikTokā. Please help, varētu aiziet kāds paskatīties, cipa TikTokā iet streams, neiet streams, cipa tur tiri pīri, viss kārtībā vai nestrādā. So, man tad ir miers, tad es zinu, ka visi čotka. Es TikTok, davai Petro, tu TikTok, Petro nemet man tikai nekādas lūdzu rozītas savas, ja, un nekādas battles tu man neaicini. Jo, TikTok skatītāji, jo, pīsiņš, miers, kā hota rāda, miers. Visi iet, jauki, ka visi iet. Porši, nu tad iesim, slēgsimies klāt pie... pats galvenais, ko es aizmirsu, jaunieši, visi, kuri ir šodien streamā. Mums šodien vēl būs giveaways, tātad kāds no jums skatītājiem varēs uzvarēt BetSafe kepku, krūzi. O, Petro, paldies liels. Tā, atkal sākās, okei. Okay. Yuriko to Skaties Resni. Ignorējam, kaču krūzi var uzvarēt, un BetSafe vēl, tas tā kā termosiņš ir, tīpa termosiņš, plus vēl manas uzlīmes, kādas monsterīšas, ja jums ir vēl 18 gadi, tad kādas monsterīšas arī varēsiet dabūt, so tur tāda, nu jauka tāda paciņa sanāks, vai ne, tāda, nu, uz pāris kilogramiem, tā kā, ja kāds vēlās uzvarēt un piedalīties, tad noteikti paliekat līdz streama beigām, tāpēc, ka giveaway taisīsim streama beigās. Ja kādam interesē, cikos tas varētu būt, tad tas varētu būt ap kaut kādiem 11 uz 12, jo, nu, varbūt kāds... Jā. Kur tu tagad streamo? TikTokā jautā, kur es streamoju? Es streamoju YouTubeā. Varat nākt uz manu YouTubeu. Vai arī sēdēt TikTokā, pilnīgi vienāk, bet giveaways noteikti būs YouTubeā, tā kā es caur TikToku vēl neprotu tur taisīt kaut kāds giveaways, so hello TikTok skatītāji, jā, tur sveicināti visiem. Okei, okay. Slēdzamies klāt, tā, okei, okay. Jau Anģi, jā, paldies jaunieši, bet davai netraucēsim streamu un būsim jauki cilvēki, tāpēc, ka mēs tur slēdzamies klāt pie Fanface TV. Hello, Fanface TV. Es drīkstu... Ugh, Dievs, pagaidi, tagad bišķi paskaļi bija, jā, bet viss čil. Tā, es drīkstu jūs radīt, slēgt iekšā jūs video? Drīkstu, ja tu gribi ban dabūt, tad vari radīt, jā. A, jūs pliki sēžat, jā, tā kā ķipa... Nu, jā, bet vairs nē, vai. Okei, pagaidiet, man te kaut kādi... Ak, Dievs, pagaidiet, Petrovs ierunā, pagaidiet ziņu, tu jūs jānoklausies. Pēc neiet ziņa. Pēkšu vairs neiet ziņa. Petrov, tava ziņa vairs neiet. Nemuši tagad aizies. Raimo, tas nebija es, draugs. Tas ir heiters kaut kāds. Ah, bro. Okei, okay, Petrovam ir uzradušies kaut kādi heiteri.
Kādā bet, ziņā? Nu, viņi no Petro vārda met Ērikus un saka visādas sliktas lietas. Jā. Ziniet, kas jums ir, ko es pamanīju tikko, jums tā kā noraustās miķis, tipa tā kā pazūt. Nu, tu sāc smieties un līdz galam nevar dzirdēt, kā tu pasmējies. Bet es domāju, mēs kaut kā maš atrisināsim to problēmu. Tūlīt pat. Tipa, kaut kā viņš tuvāk vienkārši mikrofonu vajag. Viņš jau te kakli man ir. Jā, bet tā kā noraustās skaņa. Noraustās tā kā skaņa. Ok, labi, es slēdzu iekšā jūsu video, jūs tagad esat ekrānā. Uz vairāk jau... Labdien! Yeah. Labdien visiem, Funface TV, mēs esam šeit. Jā. Labdien! Kā reiz mūs dēvēja LTV kanālā? Kā? Latvijas YouTube huligāni. Jā! Latvijas YouTube... Bet ziniet, kā ir kaut kāds raustās mikrofons, jā. Saka, ka raustās mikrofons. Saka, ka noise suppressions varbūt jums ir kaut kāds, varbūt. Jā, vai pieņemsim, Kasparu tagad vispār nevarēja dzirdēt. Jā? Jā, buf! Ne šitā! Kasparu tikko vispār nevarēja dzirdēt, jā. Nu man nav echo cancellation off. Nu, tad, varbūt tas sanāk tad, kad jūs runājat vienā laikā, ķipa, jūs sākat runāt, ķipa, tad varbūt tas... Jā, vot, parunājat viens kāds no jums. Es pilsu pa ielu ar mašīnu. Lielu. Vot, tikko parunāju, bija ok, kad jūs pa vienam runājat, ka jūs abu dīvēlēt. Karoče, tad jā, skaidrs, tad jārunā pa atsevišķi. Ok. Jā, vot tagad bija ideāli, vot tagad bija ideāli, jā, sorry. Jo, tad viss. Tad kaut kādā veidā jāizrēķina, kad tu beigs runāt, lai var runāt, vai jāgaida sekundes pauzes, kad tu beidz. No pagāj, ja jūs ieslēdzat to vienu uz diviem, tas būs sūdīgi, ķipa, ja? Tev vajag obligāti caur austiņām. No es nezinu, man liekas, tu sūdīgi dzirdēsi man. Jā, nu vienkārši, nu es nezinu, tā vienkārši jums uzreiz ir tur varbūt, nezinu, kaut kāda emocijas mīnusā. Zin kā, tagad ir jāgaida, kamēr viens papriecāsies, un tad es papriecēšos. tas divdomīgi izklausās. Nē, nu, mīnu, jūs sapratāt domu. Ir tā, tā kā, ok, nu labi, pamēģināsim tā. Tagad sūdīgi dzird. Nu jā, nu tagad okay. Ir viens mikrofons. A kas būs, ja šito nolikšu tev un uzlikšu šito te? Ok, paga. Da, viena lieta, kas jāsaprot. Funface TV vienmēr būs technical difficulty. Jā, es šito palaidu garām, mēs ar jums testējām, mēs tā kā nesapratu uzreiz. Sorry. Labi, jūs taisat, kamēr es jūs prezentēšu. Tātad jaunieši tie, kas nezin, tie, kas tur skatās un domā, kas tie pa diviem jauniešiem. Tie ir Latvijas gaming YouTube pionieri, nav tā klamu vārds, vai ne? Tas nav nekas slikts, tas ir tipa tā kā... Jā, tas ir Latvijas gaming YouTube pasaules pionieri, ļoti veci video kreatori, spēlmaņi, influenceri, pat reperi kaut kādā vienā brīdī kaut kur pat bija tur. Nu, ja pat... kas mēs, viss, ko mēs darām, sākās ar to, ka mēs sākām reptaisīt. Ok, pagaid, caur šito mikrofonu tagad runāsiet? Šitā ir labi? Jā, šitas ir labāks. Pamēģināt, reizē papriecāties pamēģināt. Jā, priecājies kopā, Jā, tagad labāk, bet prasīt, a jūs viņu varat uzbūstot bišķī to pašu miķi? Var, jā, bet... Vot. Man negribas austiņas tur cilvēkiem saplēst. Nē, bet tu nebūs to uzreiz uz miljonus procentiem, bišķīt. nu davai, es tā pamēģināšu pagaidu. Jā, jo šitā ir daudz labāk, šitas nice ir. Austiņas. Jā! Pagaid, nē. Pagaid, bišķi klusāk, bišķi klusāk. Šitā normāli? Vēl bišķīt ir, vēl, okay. Ir kaut kāds vēl tur. Šitā. Vo, jā, vo, tagad ir labi, jā. Oh, tagad... nice, okay. Jā, vo, šitā, cita, kā saka, jā, nelamāsījumies, jā. Bet es gribēju vēl piebilst. Jā. Tad, kad mēs sākām filmēt YouTube, tad bija tur, bija Cindy Lo, tad, vai nē, Evelīna? Nē, tad vēl nebija, nē. Tad bija Evelīna Parker. Nebija arī viņa. Jā? 11. Gadā, reāli, kad mēs sākām filmēt, vienīgais tas bija Caks. Jā, cilvēks ar kameru bija, un... Interesanti ir tas, ka neviens no tiem vairāk nefilmē, neko nedara, un mēs esam vienīgie, kas no tiem laikiem vēl joprojām,
aktīvi esam. Jā. Nu labi, bet tas latviešu YouTube ir bišķīt pameris, piekrītam. O, jā, kā... stabili. Kopš es teikšu tā, kopš, man liekas, kopš 20. Gadu varbūt viss vienkārši krītās vairāk. Tāpēc, ka tas sako grib, man liekas, tas ir tāpēc, ka vienkārši nav vairs tik liels, nu, pēši nedod neko, man liekas, jaunu cilvēku. Nu, citi. Nenāk tā, ka mēs agrāk runājam par šito, nenāk tā, ka pietiekam daudz jaunās asins iekšā, un līdz ar to nav veids, kā atzimt no jauna kaut kam. Nu tagad, man liekas, izdevīgāk ir tā kā TikTokā filmēt kaut ko. Nu, jā, tagad stabi, daudz uz TikTok pāriet. Jā, tāds ir, jā. Jūs no YouTube arī, jūs agrāk streamojāt YouTube'ā, un jā, tagad jūs streamojat Twitch'ā, vai ne? So, vienkārši jūs varat pateikt skatītājiem, ja kāds nezin, ka jūs var atrast Twitch'ā. Jā, mēs tieši tā, mēs Twitch'ā streamojam, es jau nezinu, cik gadus. Kāpēc mēs to sākām darīt? Tāpēc, ka YouTube'ā bija bans. Nevarēja streamot, un tāpēc mēs pārgājām uz Twitch. Jā. Un kopš tā mēs tikai arī tur streamojam. Jā, tā tas okay. Pēc noteikti. Twitchā FanFest TV, bet nu, to jau man liekas tas loģiski. Ok, es neatceros kurā gadā, bet jūs kaut kad, nu jūs priekš dzīvojāt Rīgā, un tad jūs pārvācāties uz Ventspili pareizi. Jā, tas bija 20. Gadu vasarā, jā. 20. Gadu vasarā, un kā ir tagad, jūs sanāk jau 3 gadu, 3-4 gadi, jā, apmēram, nu. Ah, kaifs! Ne. Reāli, tas bija labākais decizions. Zini kā, ja tu vēl joprojām tur dzīvo, jā. Tur ir traģiski, nu tur tas betona mājas, viss, ko tu redzi, ir tas 12 stāvenis un kas tur vēl ir, jā. Atbraucot uz šeien, kaifs reāli, meš visur, svaigs gaiss, izej ārā, cilvēku nav daudz, tu vari izpausties, jo es atceros, mums Rīgā bija struggles filmēt vīģikus. Tāpēc, ka mēs šeit pieradām, jā. Ka mēs vienkārši jebkur aizim un mēs jebkur varam filmēt. Tur, kur mēs dzīvojām, nu mēs nevarējām tur... Nē, nu jūs varat teikt, tie bija pļaunieki, tie bija pļaunieki. Pļaunieki. Jā, tā ir problēma ar to, jā, piekrīt. Tagad Rīgā, nu, pieņemsim tādos, tu vari, protams, filmēt kaut kādos mikrorajonos, bet, nu, okei, okay, nu, pļauniekos, jā, nu, tas ir tā kā, no, nav baigi ieteicams, jā, tur jā. Filmēt. Ok, jūs tak nedzīvojat kopā, vai ne, vairāk? Nē. Jā, jūs... Mēs būtu dzīvojām 5 minūšu attālumā, bet kopā nē. Ok, nē. Kādi plāni uz nākotni, uz kaut kāda YouTube varbūt? Ja, kas vispār plānos, varbūt ir kaut kāda mērķi, ko kaut kādu video, ko uzfilmēt, vai kaut ko sasniegt, vai jūs vienkārši liekat iekšā tā, nu, tīri. Tīri ir, nav kā. Viena lieta, ko uzreiz pasaka, mūsu... Mēs nepamostamies katru rītu ar domu, ka mēs gribam sasniegt to 100k abonements. Tas ir lielākais mīts. Man liekas, cilvēki vēl joprojām domā, ka tas ir tas, ko mēs ejam. Ja tas būs, būs, bet ja nebūs, nebūs, bet mēs vienkārši... Visu laiku nāk kaut kāds domas prātā un viss, kas vienkārši atliek, ir kaut ko realizēt. Jā, nu mums, būtībā mums kanālā nav bijis tā, ka mums ir viena veida kontents, ko mēs ķipa laižam ārā. Jā. Tas man patīk, nu... ka mēs varam izpausties dažādos veidos. Piemēram, gribas kaut ko smieklīgu uzfilmēt, uzfilmē smieklīgu. Tu gribi kaut ko nopietnāku, uzfilmē nopietnāku. Gamings, piemēram, iznāk, piemēram, Resident Evil jaunās epizodes kanālā. Okay, nē, droši plagot var, droši plagojiet, tie, ka tas ir viss kārtībā. Tas, protams, tas ir standarts reāli Resident Evil sērijas reāli kopš kanāla, kopš 16. Gada, tas ir standarts un tas arī. Un līdz ar to ir krūti, ka tas kanāls, nu, viņš visu laiku kaut kas savādāks, kaut kas krāsēns, arī beigās tas, kas patīk, ir iekšā. Jā, nu ir plānā daudz, kas visādi interesanti vīģik, bet nu tas viss ar laiku, ķipa. Jā. Visam ir vajadzīgs laiks, lai to visu jā. Apvienot, jo vēl paralēli strīmošana un tā, tāpēc, jā. Bet galvenais ir tas, kāpēc, piemēram, nevar pateikt specifiski kaut ko, jo vienmēr ir tad, kad kaut ko pasaka, bieži vien sanāk tā, ka tas beigās nesanāk, tāpēc labāk vienkārši neko nepateikt, tad. Jā, tad, ka būs, tad arī, es zinu šo, ka jā, tu arī jā. Pasaki, jā, tūlīt būs, tūlīt jā, būs, jā. Un tu beigās, brēns, nav, un tad, nu, mani par skameri tad sauc uzreiz visi, tad jā, tā ir, jā. Viši ir problemātiski, jā. Okay, mums streamer pasaulē ir, jā, īstenībā es tikai tagad sapratu, ka jūs jau agrāk tikai videkus filmējāt, vai ne, un tad pēc tam sākāt streamot, nu, nebija tā, ka jūs... Nē, uzreiz mēs nestrīmējām, uzreiz... tāpēc, ka dators bija sūdīgs. Ā, okay. Mēs pirmo strīmu dzīvē uztaisījām, ja es nemaldos, tas bija 15. Gads.
Un pirms tam jau kaut kādi vairāk, 3 gadi sanāk, cik tur 4 gadi. Jā, pirms tam 4 gadus mēs nu, neko nestrīmam, neko tam līdzīgi, un tad mēs pirmos streams taisījām 15. Gadā. Twitchā es kojās, mēs kojās, jā, kojās streamoju Dark Souls. Nebija ko darīt kojās, un man bija tas portatīvais, kurš toreiz bija nu, tāds normāls. Ķipa. Viņš nebija nekas amazing, bet normāls, un es izdomāju ietestēt. Vai var viņš pavilkt kaut kādas streams? Nu, viņš varēja tur League of Legends pavilkt uz 30 FPS. Nu, kaut kā tā mēs toreiz tur sākām jau. Okay. Nē, bet ja gudīgi, es tik... Wow, pagai, es tikko atcēstu sam... Šī ir meli. Ja mēs 14. Gadā mums ieteica spēlēt League of Legends, un tad mēs fucking sākām streamot. Mēs tad pateicoties League of Legends, mēs League of Legends mēs sākām streamot. Jā, es atceros, cilvēki teica, ka šitā spēle būs the most amazing game, spēlējiet views, kāps, nereāli. Un nekas tāds nekas nebija. Vispār nekāp, mēs vienkārši spēlējam tur pat ar kaut kādiem 10 čuvakiem reāli, nu, pārsvēl, jo, protams, skatās streams. Man liekas, ka ne tikai tur nekāpa viewerē, arī ranks arī, man liekas, joprojām nav uzkāpis. Tās, nu, tur tu nekļūdies. Jūs ir tāda stabilitāte, es nezinu, jūs spēlēt. Mīlestība pret spēli. Un jūs joprojām viņu spēlēt, jā. Nē, nu, un tāpēc es saku, es spēlēju nekad nesapratīšu cilvēks, kas var izdauzīt monitors dēļ League of Legends. Vienkārši aizmirst to spēli, ko tu tikko zaudēji, aizēji kaut ko citu izdarbi. Vienkārši tad, kad sākās jauna sesija, vienkārši fucking ieeji iekšā ar jaunu mentalitāti un viss. Un tā to neapniks beigās. Ok. Nu jā, runājot par to, ka jūs tā kā esat streameri, un jūs streamojat, un tīri pīri, vai ne, mums nesen, mums streameri pasaulē iznāca, nu labi, cik nu nesen jau labs laiciņš ir Kick platforma, nebija doma aiziet Kick platformā streamot? Nu pagaidām ne, bet es zinu, ka daudziem, no vismaz cik Discordā un citur runā, daudziem latviešiem ir iebjastas tā platforma, es nesaprotu kāpēc. Jo viņš īsti ne ar ko neašķirās, piemēram, no Twitch, tas vienkārši nu, citā vietā, kur skatīties. Bet man personīgi nav nekāds heits pret to platformu. Ja kaut kas ar Twitch noies greizi, protams, ka provēsim uz Kick. Ok. Ne, bet pagaidām nav tādas vēlēšanās. Jā, nekad, bet nekad nevar zināt. Nekad nevarēja zināt, ka mēs dabūsim ban YouTube un iesim uz Twitch, tāpēc, jā. Ok. Labi, es nezinu, varbūt čatam vēl ir kaut kāda jautājuma, un tikmēr kamēr čatā jūs drukājat, un arī TikToks man arī ir ieslēgts tur paralēli. Jo visiem TikTokā arī. Jā, tur TikTokā nav daudz, tur TikTok live ir tā ko jau tur. Jūs saka, gan jau, ka redzējāt latviešu TikTok live'us, nu esat redzējuši kaut kādā. Brālīt, tas, kas notiek latviešu TikTokā, oh my god. Tad jūs man, tad jūs man piekritīsiet, ka Latvijā TikTok live vajadzētu aizliegt ar līgumu. Oh my god, pataisno, reāls pataisno. Tur es... Tie cilvēki nav okay, normāli. Okay, fuck, es palikšu kā, man liekas, ka reāli zemākais cilvēka līmenis uzturās TikTok laivos, nu, tā ir TikTok laivs. Tur bija sorry, vien... bet tā tas ir. Tur ir viens čuvaks, kurš savā strīmā pasūtīja meiteni. Jā, es zinu, Ruslans ir laika, vai kā viņa kaut kāds, jā. Viņam to tenderi strīmā, nu kas tas ir? Tur pat nav, tas ir traki, bet trakākais ir tas, ka viņam puse redeles nav, viņš nodzēries, sēž un stāsta kaut. Jā, nu tas ir skaidrs. Un tas tad... ir tas esam, un tāpēc man liekas tas bēdīgi. Tā tēm vecena, kas ānas parādīja. Ak, dievs, tā tur ar sarkaniem matiem un tā, kurai balsa ir. Nē, tev nekad! Es tev nemēļu nirza! Palaiz man klitoru netīrā! Ok, chill. Miers. Tā ņuha, jā. Bet, nu, ok, traki. Jautājums, cik izglītoti jūs pašlaik jūtaties, pašlaik, tā kā, šobrīd no 1 līdz 10, kādu jūs sevi novērtētu? Atkarībā no spēras kaut kādas ir. Es pateikšu tā. Vidēji sešinieks, es teikšu. Es teikšu 7,5. Jo ir spēras... kur vienkārši ir pašpārliecinātība totālākā. Bet ir sfēras, kur es būšu gatavs vienkārši pateikt, ok, mēs skrītam ārā. Jā, mēs jau minēt vienmēr varam. Mēs varam minēt, jā, nē, nu, bet minēšana neskaitās, tā kā, nu, pārliecība. Man uz minēšanu labi iet. Ā, jā, ok, tad respekt, jā. Nu, skatīsies, kaut kā, ja mēs nezināsim kaut kā, mēs savilksim galus kopā, un varbūt beigās kaut kas iznāks tur ārā, tāpēc. Okay. Bet, jā, es teikšu 7,5. Ok, jūs gatavojaties uz šodien, uz miljonāru? Godīgi, ne vispār.
Vispār es pateikšu, ja kāds gatavojās, get a life, brāl. True, jā. Bet nē, es pateikšu tā, tad, kad nu, šis tika paziņots, jā, es tad biju Rīgā, man tad nebija ko darīt, un es ieslēdzu iekšā un paskatījos to ar Jura Kalniņa brāli, to miljonāru. Mm-hmm. Es nevarēju, es gribēju rēkt visu laiku, bet nu, bet bija, tad es mēram, es paskatījos, lai saprastu koncept, kam gatavoties, jā. Jā. Un šodien, kad mēs krūzojām pa ielām, mēs, nu, random kaut kādas jautājumas pajautājām. Viens otram? Nē, es jautāju viņam, vai viņš zina, ķipā, kurā gadā sākās otrais pasaules karš. Es fucking nezināju. Kas ir Latvijas prezidents? Neskaties! Ko vēl nesākās? Vēl nesākās, pagāju. Pagāju, pašreizējais, pagāju. Jā. Viss es atceros. Ā, es... Labi, ka es nepateicu, kas viņš ir. Oh my god. Nē, skaļi, nē. Nē, kā, nu, var tā kā pateikt, tā kā... Pagai, es jau YouTube'ā, esmu YouTube'ā jau... Nē, okei, okay, nu, nevajag tik... Nevajag, jā, nav ko riskēt. Nu, jā, nu, jā, visi jau saprotam, viss kārtīgi. Jā, nu, es respekt, nu, tas ir tikai, tas jau nav, es heitu, es respekt. Okei, okay, respekt no nereāla ozoliņa. Okei, okay, nice. Labi, es parasti saku, ka jautājumi, nu, kādus es šodien sagatavoju jautājumus, vai ne, un es esmu iemācījies teikt to, ka... Nepareiz saliku teikumu. Es parasti saku, ka vai nu ir viegli jautājumi šodien būs vai grūti jautājumi, bet reāli es iemācījies, ka es to vairāk neteikšu, jo tiešām, nu, cilvēki ir dažādi tas, un kādam... Tas, tam, kam vienam grūts, tas otram jā, viegls. Jā, tieši tā. Jautājumi noteikti ir dažādi, runājot par gamingu, tur var teikt, ir vispār nekā nav. Tā kā būs, jau, jā, būs ļoti okay. būs ļoti interesanti. Vēlreiz izskatīsim cauri noteikumiem. Tātad kopā ir 15 jautājumi. Atbildot pareizi uz visiem jautājumiem ir 100 eiro. Pa vidam ir checkpoint. Tas ir pēc katra piektā jautājuma. Tas nozīmē 5 jautājumi, atbildi pareizi uz 5. jautājumu. Un tad kabatiņā uzreiz ir noteikta summa. Tās summas mums ir... Es pāriešu uz jautājumu logu. Tās summas mums ir pirmais jautājums 1 eiro, otrais jautājums 3 eiro un tā tālāk. Tātad checkpoints uz 5. jautājuma ir 10 eiro, uz 10. jautājuma ir 40 eiro. Un tas ir tās cietās summas, kuras, ja jūs atbildat pareizi uz 5. un uz 10. jautājumu, viņas vairāk nesadegt. Tā kā, ja jūs tālāk atbildat nepareizi, jums stabili tie vai nu 10 vai nu 40 eiro. 10 eiro iztiks, ne? Jā, pietiks. Nice, visi dāju. Jā. Nu, pirmie 5 jautājumi, protams, manuprāt, ir viegli, bet, nu, mēs redzēsim, kā ies. Redzēsim, jā. Cik maksā Big Mac vidējais komplekss? Mums jau par 10, ko varētu. Easy, viss. Oh my god, oh, viss. Jā, bet atcerieties, jums ir arī 3 papildu iespējas. Tātad pirmā papildu iespēja, nu vai vienalga trešā kāda, bet pēc jūs varat izvēlēties jebkuru, ir 50-50, tātad divas nepareizās atbildes ir mīnusā. Tad ir zāles palīdzība, mūsu gadījumā tā ir, tas ir čats, jūs varat paņemt zāles palīdzību, ieiet, atvērt strīmu, ieiet čatā, un čats jums, nu, pateiks, var... nē, viņi, starp citu, nekad nav troļojuši, nekad. True, jā, es paskatījos, jā, tur, good people. Jā, tā kā viņi it kā nekad nav troļojuši. Un vēl viena papildu iespēja zvans draugam, tā kā jūs varēsiet pazvanīt kādam, kam jūs vēlaties, ieslēgt skaidruni un 30 sekundžu laikā mēģināt dabūt pareizu atbildi no tam, kam jūs piezvanīsiet. Tā, varbūt kaut ko es esmu vēl aizmirsis, es ceru, ka es neesmu aizmirsis. Jā, vēl ir tas, ka jūs nevarat paņemt, pieņemsim, davai mēs paskatīsimies, kas pa jautājumu, ā, nu mums nepatīk, nē, tad mēs ņemam ķipā naudu un ejam projām, tā nē. Un naudu jūs, protams, varat paņemt jebkurā brīdī, nu tā kā pateikt, ķipā stop, un es ņem, nu pirms jautājumu, protams, jā, tā kā pirms jautājumu. Tā kā tu nevari paņemt jautājumu, izlasīt jautājumu, pateikt, nē, es tomēr ņemšu naudu un beigšu spēlēt. Tā kā, ja es jau paņēmāt jautājumu, tad jau ir jāatbild. Man interesē pēdējais jautājums. Cik viņš būs grūts? Bet, karoči, jautājums tāds, ja mēs, ķipā, netiekam līdz pēdējiem jautājumam, mēs beigās varēsim uzzināt, kas tālāk bija? Nē. Okay. Tāpēc, ka tad jūs atvieglosiet man darbu, jo man katru reizi jādomā tie pēdējie. Savu, nē, es atstāju. Man ir jautājums.
cik ilgā laikā mums ir jādod atbildi? Nav, nav limita, nav limita. Nu, skaidra lieta, ka mēs nesēdēsim te līdz rītam. Nu, protams. Jā, bet nu tā, ka jūs varat tur 10, 20, 30 minūtes. Nu, Prusaks, man liekas, uz vienu jautājumu pusstundu sēdēju un tur skaidrojas. Un, jā, skaidrojas, domājat tur kā un kā, bet ir interesanti, ka jūs runājat, domājat, kas tas varētu būt un tam līdzīgi. Jā, okay. Tā kā laika ierobežojumi īsti nav. Un, jā, par čītošanu, es ceru, jūs nečītosiet. Oj, nē, mēs neesam nē, tādi, nav, nē, nē. Es esmu godīgākais Ventspilnieks. Tur šajā brīdī stāv YouTube MC8 The Chill You Can't See Me repa dziesma. Jūs klausaties tagad paralēlo dziesmu? Nē, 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 nu jāapstādināt. Tur monitoru vispār vajag izslēgt ārā. A, nu visas izslēgšu, visas rekurējās. Viss vairs nekas, tad plika Discords ar melnumu. Nu jā, tas ir tas, kas ir vajadzīgs, jā. Un tur, protams, būs kaut kāda mūzika, jā, un tamlīdzīgi. Ok, kad jūs esat gatavi, mēs varam sākt. Es esmu gatavs, brāl! Es esmu gatavs! Ok. Kas davai, visi, ja tu sačakarēs? Ko, kā es varu sačakarēt, ja tu arī teies? Ā, nu tur, jā, iegodī, jādomē. Nē, nu 50-50, ķipa, kādam jābūs jāpieņem tas gala lēmums. Nu, izdomāsim, jā, tro, jā. Da, visi, davai, visi. Ok, tātad sākam. Graustu miljonārs, neatceros, kura sērija, bet visticamākais 90%, ka pirmā sezonas nobeiguma sērija. Šodien mums ir ciemos Funface TV. Norberts Kaspars cīnīsies par galveno balvu graustu miljonārā 100 eiro. Let's go! Pirmais jautājums, un pirmais jautājums mums skan šādi. Tā, un ai... Ā, mēs vēl noklausīsimies mūzicī. Nu, vaibam, vai ne? Vaibam. Jā, jā, vai kāds. Dzirdam, vai ne? O, jā, jā, jā. Šī bija mana bērnība. Ok. Ai, zied. Pirmais jautājums skan šādi. Cik maksā M4A4 iekš CS2? Jau zinu, man pat atbildes nevajag. Bet būs atbildes. Ok. Bet jūs esat atbilžu variantu pateikt. Nu, dod. Jā. Atbilžu varianti ir šādi. 3000, 3200, 3100 vai 2900. C? Man liekas bišķīt mikrofonu, mikrofonu bišķīt tuvāk. A, CS2, o, ui! Pirmajā CS'ā 3100. Oh my god, mēs neizmantojam to! Es nekad... Es sākumā domāju, tas ir par pirmā CS. Oh my god. Nu viss, mēs jau pirmajā lidojam ārā. Nē, nu kāpēc. Papildies, mēs tāpat ir sliktākā gadījumā. Viņš nemaksā tikpat, to es točno zinu. Viņš nemaksā tikpat. Silenced maksā. Vai tad? Jā. Nē, nu, Silent maksā 2,7K. 2,7? Jā. Nu, tad 2900 vajadzētu laikam būt. Ok. Oh my god, mums pat nederēs 50-50. Nu, noņems nost. Atstās 3100. Nu, ok, es nezinu. Nu, es teikšu tā, es izslēdzu A un B ārā. Oh my god. Bet jā, mēs neviens neizmantojam cieto M-ku, nu. Paga, okay. A tā ir cietā M-ka? Jā, N4, A4 ir cietā. Nu, nē, jāpadom. 50-50. Nu, nē, jau jāņem 50-50, padomāju. Nē, paga, nē, es saku, es esmu, nu, noteikti. Es negribu izlidvēt. 3K nav, bet es, tur spēlēs, es neesmu redzējis CS2. Paga, nu jūs tik spēlēt CS2, vai ne? Jā, bet es nekad, piemēram, neesmu pirts, jo man nav cilvēks spēlēt cieto. Jo mums nav, mums ir silenced tikai. Jā, es tikai ar silenced spēlēju. O, pagaid, man dziesmiņa sāka, nesaprot, kāpēc. Jā, kāpēc dziesmiņa neiet, es mēģinu saprast. Mums Jaranam piezīt, viņš pasaka. Oh my god, reāli, nu, jau vajadzēs pie 14. jautājuma. Nu labāk tikt 14. nekā pirmajā izlidot. A mums tur būs jautājums reāli. Kurš, kuram reperim ir tas un tas? A tur nav pasars izkrist ārā! Tagad ir! Es nezinu, es neesmu pārliecināts. Es prāpā... Kurš dev jāzina Jaranam? Ne, jūs ir laiks, atcerieties, tas ir tikai pirmais jautājums. Jums ir laiks, jūs varat pasēdēt, padomāt, tur tīri pīri. Jau nav ko domāt, mēs ležīt nezinām. Jā, ja piemēram, ja tā būtu, nu, ķipa, ja tas būtu kaut kāds, ja kurš cits kaut teikt, nezinu, Mac 10, piemēram. Galvenais, tas ir standarts. Es iedomājos, ka varbūt būs tāds jautājums.
ka būs cik maksā kaut kāds ierocis. Bet galvenais, es nesmu kā varbūt nepaveikties tieši tādu iespēju. A, tu negribi pārmainīt jautājumu uz kaut kādu, nezinu, Mag 7, piemēram? Nē, nu... Uz MP9. Uz MP9, 1050. CS2. Nu. Pārliecināts? Jā. Es nezinu, mums parasti ir, nu tā, ka, nu, da, nu kā, es tā kā bišķīt palīdzu, tā kā ceturtā papildi iespēja ķīpa, tā kā, nu tāda nelikumīgā, nerakstītā, ja ceturtā papildi iespēja, bet, nu, tā man jājautāja čatiņam, vai tā kā, čat, vai man viņiem kaut kā palīdzēt, vai man tomēr nepalīdzēt, jo, es nezinu, viņi, man liekas, jūs esat sabijušies, jums vajag noloģi noloģi. Es esmu... Mēs legit nezinām, es mēs personi... neizmantojam šī ģeru ja, ja es būtu viens pats te, es no, jau būtu pateicis C. No, ko tu teikti? Es jau būtu pateicis no, ko tu teiktu? Ko tu teiktu, jā. Es saku, es būtu pateicis C, un reāli es pat neņem papildu iespējas, es jau pateiktu to. Bet, nu, bet tu man pārliecināji to, ka tas ir C, bet es dzīvi. Silenced maksā 3000. Nu, jā. Silenced maksā, tik sādi. Man gan liekas. 7K. Tu 100% zini. Jā, jo parasti vienmēr ir tā, ka man ir 3,5K, es parasti nopraku Silenced Emk, un tad es pērku mazo armoru. Čelis skaita, kā viņš... O, nē, pagas, stop! Es tev saku, ir 3,1. Ko? Man liekas, ir 3,1, tāpēc, ka 2019 CSA pirmajā. Es jau teicu, cietā Emk ir 3,1. Ā, es par Silenced tagad saku. Ā, Silenced ir zem 3. Jo cietā ir dārgāk par Silenced. Vismaz tā bija CSGO. Ja godīgies bullshit, man pat liekas, ka tās Silence ir 2,9, bet jebkurā gadījumā 2,9 vai 7. Bet es esmu pārliecināts par šito. Es esmu reāli pārliecināts par šito, ka šitā ir cietā. Es esmu reāli... Es saku, bet... Nu nav ikdienas jautājums. Nav, jā. Bet, tas... Kāpēc tu nevarēji kaut ko normālā... Tas ir pilnīgi normāli jautājumi! Oh my god! Usps kaut vai cik maksā? Tech 9! Es pieņemsi vispār nezinu, cik maksā usps, ķipa... Nē, vispār... usps nevar nopirkt nemaz nekas. Ā, jā, pareizi. Oh my god! Es nezinu, nu ko tad? Nē, nu es... 3100? Labi, čats nobalsoja, ka es varu tā kā iejaukties un padot hintu. Padot okay. Hintu, bet vai jūs viņu ņemat, jo pēc tām es vairāk nepalīdzēšu vispār, ķipa tā kā vispār. Abil jāņem, mums nav variantu. CS GO un CS 2 cenas nemainās. 3100. C atbilde ir C. Tā jūsu galējā atbilde. Jā. Atbilde ir pieņemta. Ja mēs izskritīsim, ka es metu austiņas nost, es eju ārā un līva Discord, pat taisnā, līva Discord. NO! Un atbilde ir... Pareiza! Pareiza! Oh my god! Okay. Apsveicam, pirmais jautājums. Bet es biju 100% pārliecināts. Oh my god! Otrais no. Jautājums, es atgādinu, ka jūs savu 1 eiro varat jau cash outot. Nē, mēs ejam tālāk, ko tas eiro maizīt tikai. Jā. Nu, jā, mums ir... Red Bulls Red Bulls nesanāk, tāpēc nē. Kāds Red Bulls? Tikai neviens Red Bulls nesanāk. Tikai Eiro 40. Jā, viņam Monster Energy, jā. O, jā, Monster, bet Monster Eats var nesanāk. Jā. Tāpēc okay. Mēs vajag bišķi vairāk, jā. Labi, joke, okei. Okay. Nākamais jautājums, mums nelielas tehniskās problēmas, es nezinu, kāpēc neiet mūzika, jo viņai vajadzētu būt, bet es ceru, jā, ka viņa kaut kādā vienā brīdī varbūt ieslēgsies, okei. Okay. Kas šitā pa podziņa ir? Okei. Nākamais jautājums. Kurš? Ir 2003. Gada Latvijas labākais futbolists. Ļoti viegli jautājumi. Malā. A, tur punkts ir aiz 2003. Neuztraucies. Nu, jā, 2003 punkts, jā. Es aizmirsu atgādināt, ka šeit, diemžēl, varētu nebūt garumzīmes, jā? Un mīkstinājums, so, ja ir kaut kādi jautājumi, droši sakat, es izlasīšu pareizi. Nu, pateikšu, kā ir tikai pareizi lasās vai izrunājās. Nu, es neesmu idiots, zinu, kā mēs čatā bieži šitādas komentārus lasu. Jā. Okei. Ir kādas idejas? Jā, tur es varu... Nu, tas man, ir tavs jautājums. Man nosaukt reāli kāds varbūt ideas, tur varbūt visādi... Nu, pasaka uzreiz, sagunam. Bet nesaka, ka tā ir galēja, un tad mēs paskatīt, kas ir. Trešajā gadā es teikšu tā, tur... Nu, visticam, tas varēja būt Māris vai Pakaus, bet viņš bija jauns, tāpēc es gribu zināt atbildžu variants. Okei. Jā. Okei. Atbildžu varianti ir šādi. Andrejs Černuckis. Tas noteikti nav nevajag. Māris Verpakovskis. Renārs Kaukars. Jānis Sprukts. Ai, nu
Tas var atbildēt. No, sorry, bet ja tu būtu ielicis, zin kā, ja tu būtu ielicis Imants Bleidelis vai Igors Stepānovs, no, vai... Nu, tas ir otrais jautājums, ko tu viņam vai Vitalijs Astafjevs, es domāju, oh my god, šis ir FFs. Bet, nu, B ir pareizā atbilde. Tas pārliecināts. Andrejs Cernuckijs, jā, nu tas droši vien izklausās pēc kāds devītās līgas futbolists, ko tā, jā, nezinu, Krievijā varbūt, bet, nu, nu skatāms, Renārs Kaupers, viņš ir no... Viens... Nu, viņš igrāja 90-ajos, viņš jā. Vairs nav atkļūst. Jā, jā, un Jānis Sprukts ir, nu, viņš ir basketbolists, nu, un tāpēc yes, mēs tā. Ejam pie Vārveru pakols. Ok, jūsu galēja atbilde? B. B jūsu galēja. Māris Verpakovskis. Jā. Atbilde ir pieņemta. Jā. Māri! Jānis Sprukts ir hokejists. Ai, ai! Renārs Kaupers ir dziedātājs. Nē, viņš bija futbolists. Tev nav pareizi informācija. Jā, viņš ir 90. Gadu futbolists, viņš spēlē. Any idea, kas ir Andrejs Černuckijs? Man liekas, uz cūceni tas izdomā. Tas ir cūceni, jā. Nē, tas ir Andrejko Jopta no TikToka. Okay. Tas es tagad atceros. Es arī nezināju, kā viņi īstenībā sauc. Un atbilde ir Māris Verpakovskis. Pareizi! 3 eiro kabatiņā. Huge. Mēs ejam tālāk, vai... 3, nu otrais jautājums, 3 eiro. Tas arī īstais. Okay, sapratu, sapratu, jā. Jā. Mēs ejam nākamo, trešais jautājums? Protams, protams. Jā, viennozīmīgi. Trešais jautājums. Viņš skan šādi. Kādam notikumam par godu tiek atzīmēta Lāčpilēša diena? Variantiņ. Atbilžu varianti ir sekojuši. Es zināšu. Tīci. Lāčplēša uzvara par tumšo bruņinieku, kaut kur ir neielīdi iekšā, es jums izlasīšu līdz galam, atbildes pārāk garas un tāpēc neielīdi iekšā, bet es mēģināšu jums izlasīt, nezinu kāpēc tā notici. Latvijas armijas uzvara par Bermonta karaspēku. Jā. Latvijas uzvara par Krieviju. Lāčplēša uzvara par Lielo jūri. No, tas ir B, man liekas. Jā. Man liekas? No, es nes... Ko tu... Es vēsturi sūdēni zinu. Bet es, man liekas, tas ir Latvijas armijas uzvarti. Par Bermontu. Par tumšo, tas ir no grāmatā. Tas ir grāmatā, liekam... jā, tas ir Lāčplēs visticamāk, nu tas ir pieņēmums. Krievija tur točno nav. Latvijas neuzvarēja Krieviju nevienā brīdī. Jā. Lielais jūras, B. Tas... Kaut ko tādu es atceros, ko tās pasakās bija kaut kas tāds. A, jā, bet man liekas, tas ir pa Jūra Kalniņu domāts. Nu, tu domā, bet viņš nav baigi lielais. Var. Nav, jā. Es ne... Mums tā laikam neesmu redzējis, jo... Nu, sorry, bet respekt viņam. Bet, karočē, no, bet... B, no, jokaidī, B, no. Ja izskritīs, izskritīs, ak, ko? B variants tātad. B, jā. Jā. Atbilde ir pieņemta. Pēc tāda pauze ir. Nu, atbildi pareizā! 5 eiro! 5 eiro! Apjūģi! Okay, pa 5 mums jātiek obligāli līdz turien, līdz 5. No, mēs ejam tālāk, jā? Uz 4. Jautājumu. Stabil, jā, jā. 5 bišķi pa maz priekš tā Big Mac. 4. Jautājums uz 7 eiro. Jūs esat ieskarējušies, es teikšu. Ir, ir, davai! Nākamais jautājums. Kura seksualitāte apzīmē tieksmi pret pretējo dzimumu? Kāpēc es smējos, tāpēc, ka kad mēs šodien braukājamies, un Kaspars tur uzdev šitos random jautājums, viņš reāli jautāja es... tur par homoseksuāļiem. Es reāli no maši jautājumi Tikai šeit bišķi savādāk. Nu, no dod variants. Oh, kādi iespēja. Atbilžu varianti. Heteroseksualitāte. Jā. Biseksualitāte, homoseksualitāte, panseksualitāte. A. Jūs esat pārliecināti? 100%. 100%. Ko? Tad es izvēlos A variantu. Nē, neko, nē, nu es reāli, šis ir tavs jautājums, ir tavs 100% pārliecība. Nē, nu okei, tu tā skaties, tad varbūt es kaut ko nepareizi. Nē, nē, tas es... Te pārēji pilnīgi nepareizi, tas ir, protams, kas pareizi. Es nezinu, kas ir panseksualitāte, man gribētu to zināt.
Bet tas noteikti nav. Nav. Nu tā ir A 100 miljardu procenti. Ja nav A, es esmu Karš, homoseksuāls. Ja nav A, tad jūs saprotat, jā? Ir A variants, A variants. Nu, es saprotam, ja nav A, tad es esmu tas D čoks. Tātad es ņemu A variantu, jā? Izvēlēs A. Jūs izvēlēties A variantu, es galēju atbildi. Jā. 7 eiro jautājums. 4. jautājums. Kura seksualitāte apzīmē tieksmi pret pretējo dzimumu Funface TV? Vienbalsīgi, ne pagaidi, kopbalsīgi, kā to pēc pateikt, izvēlās heteroseksualitāte. Atbilde ir pieņemta. Kaut kas mainījās pēdējā 2 stundu laikā. No! Atbilde vēl varam mainīt. Ne, doj. Nu atbilde es ir... Es esmu pārliecināts, bet arī nē. Pareiz! Jā, tu! Es teicu! Kāds zina, kas ir panseksualitāte? Jā, kas tas ir, jā. Biseksualitāte laikam bija tā... Nu patīk, ka... gan meitenes, gan veči, jā. Jā, homo, kad savs dzimums, hetero, kad pretējais dzimums, un pan, man liekas, ka... Es neatceros īstenībā. A kāds čatā nezinu tev? Ja, čatā varbūt... Labi, čatā nevajag... Vienkārši interesējas. Es, nu, pēc tam pameklēsim, googlē, es domāju. Nu, davai, labi. Jā. Mēs ejam tālāk, vai? Mēs ejam tālāk. Un bliežam. Mēs ejam tālāk. Piektais jautājums, un tas ir checkpoints. Ja atbildat pareizi, tad ir 10 eiro stabili. Davai, pozitīvi. Nu, mums šis un jautājums tālāk. Skan šādi. Kurš no LOL čempioniem saka honor in the heart, not in the name? Nu, atbildšu variants vajag. Atbiežu varianti ir... Tas ir tankam kaut kā. Es pateikšu uzreiz, tas nav ADC čempions, es nekad neko tās nezinu. Es nezinu, man kaut kas saka Leona vai Braums. Jūs esat gatavi? Jā. Atbiežu varianti. Jugzeps. Jurix. Ok, būs Doktor Dornievo. Oi, viskas! Yasuo. O, pareiz Yasuo, tu teici! Jā! 100% viss. Nice, apsveic, brāl. Apsveic, nu kā mēs esam tikuši, mēs šitas ir 100% pareizi. Šis ir 100% pareizi atbildi būs. Tāda čempiona parasti. Bet mēs, paldies Dievam, esam tikuši līdz tam, nu, tam... Man būt kauns nezināt šito. Bez papildu iespējām. Es mainoju viņu. Davai. Es su Jugzepu mainotu. Un Juriku. Ar bet... Doktors Durņevo būtu labākais, man liekas. Doktor Durņevo? Jā, tas mans, jā. Oh my god. Ok. Fināla atbilde ir D. Yasuo. D. Yasuo, tā jūs beigu atbildi. Atbilde ir pieņemta. Un atbilde ir... Pareizā! 5. Jautājums pareizi atbildēts, un tie ir 10 eiro kabatiņā. Jūs jūs apsveicu, man liekas, jūs esat... Viena no pirmajiem, kuriem ir visas trīs papildu iespējas palikuši. Nu labi, iepriekš bija pa vienam cilvēkiem, jūs esat divatā, zin kā, jūs viens otru mierinat. Taisnība, jā. Okay, bet apsveicu, visas trīs papildu iespējas ir, turpmāk ir vēl 10 jautājumi. Un es jums vēl veiksim, mēs iesim tālāk, vai ne? Tā kā, iesim, protams. Ok, mēs ejam tālāk. Un nākamais jautājums ir otrā līmeņa jautājums, un viņš skan šādi. Kurā gadā izlaida spēle Rust? Oh! Čet! Nē, tikko... 16. laiku. Rust. No. Atbilžu varianti. 2014. Oh my god. 2018. Noteikti nē. 2013. Nē. 2020. Man liekas, vai ne 13. Pa ilga, man liekas, 14. Es nezinu, kāpēc man velk uz 14. Es arī jau no 20. Es točno nav, un 18. arī ne. 18. 100% nevar jo būt. Jo 18. skams iznāca. Tad jau, jā, 18. skams iznāca. Ok, nu viņš bija pirms skams 100%. Jā, tā, tas ir 14. Ej, bet, 13. Jau, bet jautājums ir tāds, jo es atceros, viņš bija early access sākumā un iznāca pēc tam tikai. Tad, kas mums ir jāatbild beigās? Kad viņš early access bija jau? Padoties pēc Googles. God. Googlē rakstīts spēle, izlaišanas datums un gads.
Tāpēc, ka viņš bija sākumā Early Access un pēc tam viņš Full Release iznāca. Yeah, yeah. Un Full Release nebija... Tad tas varētu būt 18. vai nu... Nē, 20. Točno nav. Zini, kas ir piņķierīgākais šitā? Ka, ja paņem 50-50 un ir A un C paliek, tad ir... Tad burtiski mēs iztērējām papildu iespēju. Jo tas būs A vai C, tad tie noteikti nav BD. Tas tie, turpat ne, es pat neskatos, ja godīgi. Bet, nu, man tas, gan liekas, ka tas ir viens no tiem. Jo Viki visticamāk rāda to, kas ir iznācis Full Release. Fucked up, bro. Es saku, ka ir jāņem palīdzību. Nu, no, ko, mums izkrist ārā un neizmantot papildies? Nē, nu tas mēs noteikti nekritīt. Mēs stabili agri vai vēl atbildēsim šito jautājumu pareizi. Bet jautājums ir, kā? Nu, tas ir mega liels gambles, jā, jo, nu... Bet tā spēle bija spēlējama un pieejama pirms 18. 100%. 100%, jā. Jā. Tā arī, uz tā arī, uz tā arī, uz tā arī, kā lai saka, jūs minējat iepriekš Early Access un Full spēle. Par Full spēli šeit neiet runa, kad tikko parādījies. Ok, tāda ok. 14. tad laikam. Tātad pagad. Mēs varam paņemt 100% 50-50, cerēt viens no tiem izzudīs. Un ja ne... Bet ja neizzudīs, tad ņems 14. Jā. Var tā darīt. Hard, bet... Karoči, mēs ņemam... Ne... Nu, jā, mēs ņemam papildu iespēju 50-50. Funface TV uzsaistāja jautājumu uz 15 eiro, izvēlās papildu iespēju 50-50. 50-50 izskatās šādi. Oh my god, paldies Dievam! Oh my god! God praise! No 2013. Jā, 2013. gads. Tā jūs galējā atbildi? Tā būs galējā atbildi. Iemesls tāds, ka... Mēs Rastu nespēlējām, mums visu laiku cilvēki ieteica spēlēt Rastu. Bet tad, kad iznāca Skams, to mēs spēlējām, bet tad jau Rasts tika spēlēts. Cilvēki grindoja, mums pat Rīgas laikos čuvāki spēlēja Rastu, un tā kā mēs, nu, bet mēs neigrājām. Un tātad viņš jau bija tad. Tā kā šo vienīgais variants. No 13. Jā. C ir fināla atbilde. C ir fināla atbilde, un atbilde ir pieņemta. Spēlē Rasts, jo tiešām ir vairāk jau kā 7-8 gadi. Un iznāca viņa, kā iznāca ārā no betas 2018. gadā. Bet parādījās 2013. gadā decembrī. Pareizi atbildi 2013. Crazy. Apsveicu 15 eiro. Viena papildu iespēja ir mīnusā. Ko mēs daram, Zēni? Jam tā. Mēs ejam tālāk. Labi. Bliežam skrienam. Tālāk. Nākamais jautājums. Kas ir Daldaris? Nauda. No, monētas kaut kāds tas bija. Mm-hmm. No. Atbilžu variants. Instruments. Skaidrs, būs tik easy, bet... Zirkopības speciālists. Nauda. Nauda, Dēvis! Ok, tātad, es zinu, ka šajā situācijā, jā, tev, zirmē, man redzēt, ka tu aizmirsi kāds miljonāru princips ir, redz? Host tagad grib, lai mēs pārliecinājamies 100%, jā, yeah. Ka mēs pieļausim, nu, lai mēs pieņemam atbildi, jā, kādu mēs gribam, bet, nu, viņš piedāvās mums dažādas opcijas, saprot, bet mēs esam diezgan pārliecināti, burtis pa 95%, ka atbildi ir D. Tas nav instruments, nekad dzīvēnās dzirdēs vārdu Dalderis. Alus var būt ir alus, bet es neesmu tāds. Varbūt ir, bet viņš noteikti nav Ventspilī tāds nepārdodās, Rīgā es tā neatceros. Zirgopības speciālists, brāli. Tas ir labs, tas ir good. Varbūt kaut kādā citā pilsētā tā viņa apzīmē. Bet termins zelta dalderis ir dzirdēts daudz. Tāpēc... Es, protams, neatceros, kuros gadsimtos tas jā, bija, jā, jā, bet sen. Jā, fināla atbilde būs D, nauda. Septītais jautājums 20 eiro.
Pēdējā galīga atbilde ir D. Nauda. Jā. Atbilde ir pieņemta. Ja mistis tas nebūs, es skrienu prom atkal. Nē, ir 100%. Bet ir jā. Diezgan raiti zēni gāja. Un cerams arī turpinās iet. Jo pareizi atbilde ir nauda. Tev talants, ja kodīgi. Jā, te izskanēja čatā, ka ir nepareizi uzrakstīts, jā, diemžēl nevar uzlikt garumzīmes, un tāpēc es mēģinu lasīt pareizi Dalderis. Dalderis, so, jā. Ko mēs darām? 20 eiro kabatiņā. Mēs turpinam ar lieliem soļiem iet uz priekšu. Ok, atgādinu, ka nav laika limita, jūs varat droši padomāt, jā, jo varbūt turpmāk jautājumi nebūs tik viegli. Bet skolā bieži vien ir tā, ka... arī skolotājs bieži saka, ja tu pat pārāk daudz domās, beigās tu aizies līdz nepareizē atbildē, tāpēc bieži jā, vien tā... ko jūti, tas jādara. Tas pirmais, kas vienā prātā ļoti bieži ir īstā atbilde. Ne okay. Tikai miljonārā arī dzīvē. Ok, ok. Tad mēs ejam tālāk, vai ne? Ejam, jā. Astotais jautājums uz 25 eiro. Un viņš skan šādi. Ko simbolizē jumis? Pacietīgi. Atbilžu varianti. Auglību, izglītību, nē. Spēku, lielo lomu. A, C. Es esmu pārliecinās pār, bet... Man liekas auglība. Jā. Pohu! Ei, bet varēja, bet taču lomāties varēja. Man liekas jāņem auglību un viss, nav ka te čakrētis. Nav ka čakrētis, ja? Jā. Es šaubos, ka spēks pārī ir 100%. Izglītība, nē, nu jā. Tajos laikos nekāda izglītība dižā nebija. True, jā. Tad domāju par zemkopību. Tad jā. Bija svarīgi, lai izaug mieži viņiem tur maizīt, jā, jā, lai... Un tas ir folklors prikals. Nu, karčie, bez... Auglība, viss. Bez čakarēšanās A. Auglība A. Mēs varētu pārdomāt, bet mēs nepārdomāsim neko A. Galīga atbilde auglība. 100%, jā. Jā. Jo projām ir divas papildu iespējas. Mēs izvēlējamies auglību. Skaties, ar tām papildiesiem ir papildiesiem. Mums viņas vajadzēs 15. Mums viņas vajadzēs 15. Atbilde ir A. Auglība. Auglību. Gatavs? Kāds ir jūsu plāns, ja atbilde ir nepareiza? Tātad. Nu, teikt paldies par spēju. Mūsu sakotāji pateica, viņi mūs pieņems, kādi mēs esam. Gudri, stulbi, viņi mums pieņems. Nu, kā nu, ir šīs būs, šīs būs. Skaties, šīs būs. Paldies Dievam, ka nebūs nekur jāiet, jo atbildi ir pareizi auglību. Galvenais, lai kaimiņš nenāk. Es to zinoju! Oh my... Ejam tālāk, nav ko te pat domā. Nevajag pauzīt, pačurāt. Oj, nē. Dabar. Mums jau tas vajag, mums jau ir tas riteris. Ieskrējās, snowballot. Nu, bumbiņi, zin kā. Ja krīt, zin kā, basketbolā ir tāds prikals, jā. Bieži vien puslaikā, kad aiziet spēlētāji atpūsties, viņi jau vairs nekrīt, jo viņi ir atpūtušies. Pirmajā puslaikā iemēt čuvaks 30 punktiņas, otrajā 0. Tas pats mums ir tas roll, mēs negribam iet prom no laukuma. Ok. Devītais jautājums mēs ejam tālāk, jā? Jā. Devītais jautājums uz 30 eiro. Tas ir. Cik augsts ir Gaiziņkalns? Easy! No. Atbilžu varianti. 412 metri. 306. 312. 382. Nav. Man nav, jā. Tev ir? Noci. Brau! Es tev uzticos, viņš ir geogrāfijas, nu, magnāts, tāpēc viņš... Reiz skolā geogrāfija bija vienīgais priekšmets, uz kur es gāju ar baudu. Cilvēki man nāca klāt, ja es biju klasē tāds tā kā klusais čuvaks, jā, kad viņš aizgāja nodevējs, nafiga aizgāja no mans klases. Un cilvēki nāca man klāt, jo viņi jautāja man, viņi jautāja, kas tas palasim, kur jūs nafiga atrodās un tamlīdzīgi. Es vienkārši reku rādi, reku tur viss tas, reku tas. Vienīgais, ka es nezinu pa izrakteņiem un iežiem visu to aprikalu, tos atzīmējums, jā. Bet tas 312 cipars, jā.
Saprāt, Latvijā nav daudz kalnu. Jā, nav. Nav vispār, jā. Jā. Un nav grūti atcerēties cipars lielos. Es atceros, ka bija 12, bet es nezināju, vai tas vai tā. 412 tas nav. Es pat būtu gatavs aiziet... Es pēkšu tā, ja mistiskā veidā atbilde nav C, jā. Ja nav C, vācieties... Vācieties projām! Ja mistiskā veidā atbilde nav C, tad es varu aiziet mājas paņemt Atlantu, nofotografēt un parādīt, ka tur ir... Mašiņš izauga pa šiem gadiem. Vai nu arī viņš... Vai nu nobruka pa 6 metriem. Ej, bet tas ir reāli. Tas ir reāli, jā. Bet ar lapstam roku nost speciāli. Jā. Nu nē, nu nav tik štik. Nē. Tu man uzticēšies? Nu es uzticos... Es tāpat nezinātu labāk. Atbilde ir C312 metri. Tik augsts ir Gaiziņkalns. Galējā atbilde? Atbilde tā ir galējā. Un tu viņu nemainīsi. Es personīgi viņu noteikti nemainīšu. Ko Norberts saka? Es viņam uzticos. A, ja nu Kasparam nav taisnība? Ir viņam vienmēr ir taisnība. Situācija ir tā, 412 tas noteikti nav. 382 tas noteikti nav. Nu, negaši tas nav. Nē. Atbilde būs C312. Vienīgais tad, kad tu man pateici, no. Ka tev tas 12-nieks. Nu, man liekas, ka bija jā, uz 12-nieks. Jā, bet tad es varbūt aizdomājos par to 412. Ok. Bet varbūt 382? Nē, viena lieta neuztraucies. Nav ne 382, ne 306. Okay, tu okay. Vispār neuztraucies. Nu, tad viss, nu. Atbilde ir C312. Atbilde ir pieņemta. Ja, bet es pateikšu vēlreiz, bet ja es šitai izfeilošu, es zinu to, ka es par šito dzirdēšu līdz nākamajai reizei, ka mēs būsim miljonārā, es par šito dzirdēšu nākamos man 2 gadus. Vismaz un, es nebūšu vainīgs. Jā, un viss man kredibilitāte kā geogrāfijas magnāta, man liekas, būs sačakarāt, ka tas tikai pa Latviju, jā, bet tas tā būs. Bet es esmu gatavs pieņemt šo spiedienu. Es esmu gatavs pieņemt visu, kas nāks manā, uz mani. Es esmu gatavs. C312 pēdējā atbilde, viss. Tik tiešām 12 šajos ciparos ir atslēga vārds. Oh my god! Un Kaspars bija tuvu. Bet atbildē pareizi 312 metri! Oh my god! Tu štiv reāli talants ir! Ej, Galī, tu... Tikko tu spiedienu uzturēji! Tev reāli vajag ietbrin, es nezinu! Oh my god, es jau biju pārliecināts, ka nu viss! Es domāju, ka oh my god! Fuh! Šis ir reāls, oh my god! Oh, fuh, labi, doj! Brā, mums jātiek! Mums tas jāizdara! Es apsveicu, jūs esat tikuši līdz 10. Jautājumam, kas ir checkpoints. Ja atbildēt uz viņu pareizi, tad ir 40 eiro checkpoints. Un, nu tā, nauda arī, ja jūs tālāk zaudēt, jā, jūs viņa paliek. Atgādinu, ka jums ir 2 papildu iespējas joprojām. Zāles palīdzība un zvans draugam. Nākamais ir, jā, joprojām otrā līmeņa jautājums, 10. jautājums. Mēs ejam tālāk? Ejam tālāk. Nākamais jautājums. Kurā mēnesī Latvijā var sākt medīt aļņus? Te, mierīgā. Aļņus. Grib dzirdēt priko? Un nesen gāju. Man liekas, tas bija vakar vai aizvakar. Televizors fonā. No. Un tur reāli runāja. Par aļņu medīšanu. Nu, kaut ko tam līdzīgi. Davai, aiziet. Zirdēj, viņš smējās, tad viņš tāpēc to jautājumu uzrakstīja. Viņš dzirdēja vakar laikam arī. Tātad. Aiziet, atbilžu variants. Atbilžu variants. Es nevaru vienkārši... Kaspars pa... Viņš jau... Norberts jau padevies un Kaspars pang. Es esmu šāk bišķiņ, bet nu aiziet. Atbilžu variantu. Janvārī. Septembrī. Decembrī. Maijā.
Kāpēc es neteikšu, ka es neticu, ka tas ir janvārs un decembrs, jo no tur sniegs ir un... Varš tad ir vieglāk medīt, tad viņi vājāk, vārgāk ir. Jā, man liekas, tad viņi smina. Maz ēdiens. O, jā? Jā, un tad viņi vāji ir, un tad viņš ir easy, bah, bah, bah. Bet, man nav nejausmas vispār. Es domāju, ka mums ir jāņem viss, kas mums ir ņemams. Mums ir jātiek līdz checkpointam. Kas pēc tam? Tās pēc tam. Personīgi es pateikšu uzreiz, protams, jā. Es esmu diezgan pārliecināts, ka tas ir B. B, septembrī, jā. Nu, tā kā diezgan. Nu, tā kā nu leģīt, nu... Zin, es neticu, ka ir mājas, o to es pateikšu. Ā, tu neticu, ka mājas? Es neticu šitam. Es domāju, ka janvārī var būt. Janvārs ir septembrs. Bet zin, kāpēc neticu, ka janvārī? No. Tāpēc, ka janvārs decembris ir principā viens, tas pats viens otrs. Amoš tad ir vienā no tiem. Nu, varbūt, bet kāpēc, bet tad visticamāk varētu gan, saprot, jo tas ir viens otram blaks, īsti kāda atšķirība vienam dažām dienām būt. Tāpēc atbilde būs viena no šīm, bet es esmu par 75%, nu, ka tas ir šis. Nu, jāņem zāles palīdzību. Bet es neteikšu to, jo šitas nav tā kā ar gaizinkalu. Jā. Jā, bet... man šis ir vispār melns. Bet es teikšu tā, ka tas ir B, un, bet nu, lai tikai tāpēc, lai mēs tiktu uz checkpointu, ņemot vairā to, ka tas checkpoints ir mega svarīgs, un mums tāpat tam būs vēl vien papildies, pēc tam mēs ņemam zāles palīdzību. Jā, jā, čats, lai palīdz mums. Ok. Es domāju, ka... Pagad, man jāslēdz. Es domāju, ka tas ir bišķiņu waste, bet... bet viss dēļ checkpoint. Nu, tad redzēsim. Viss dēļ checkpoint. Viss. Tātad. Zāles palīdzība. B. Jā, B, jā. Es tev teicu, es reāli redzu. Septembrī. Es reāli redzu. Nu ko, mēs vismaz pārliecinājāmies, nu? Minēt mums pēc tam vajag. Jā, es redzēju pa televizoru, es biju pārliecināts. Paldies jums, čat. Paldies jums. Čats man liek saprast, ka tas ir 100%. Sāc ārā, jā. Tātad septembris. Jā, B, jā. Septembris un B. Man sāpēja šī papildies spēja, bet viss te checkpointa. Man prieks pārliecināties. Ok, tu beigsies zāles palīdzība. Streamu varat slēgt ārā. Es izslēdzu. Monitors izslēgts. Jā, tātad. Jūsu galēja atbilde B. Jā. Septembris. Oi. Gatavojies reāli meklēt visu čatā. Kā es jau minēju iepriekš, ka čats nekad nav pievīlis, bet šodien es redzēju pirms streama sākuma, nu, kad mēs par to tieši runājām, ka viņi rakstīja, ka šodien mēs troļosim. Un es gaidu to momentu, kad viņi troļos. Dažreiz viņi troļo. Dažreiz viņi troļo. Un arī šodien es redzēju dažus troll momentus. Bet tas nebija par B variantu septembrī, un tā ir pārējais atbilde 40 eiro! Bija, paldies jums čatā! Respekt. Man prieks ir, zinu? Nē. Jo es zināju, ka tas bija tas. Jā, okei. Okay. Tāpēc man sēdnes, un galvenais reāli vakar, vai aizvi, kad es dzirdēju pa televizoru šito. Bet davai, Okay. Es nav ko zaudēt, jāiet tā. Padzerties, aiziet pačurāt varbūt uz stuleti. Tev likās, mēs tiksim tik tālu? Nē. Nelikās? Nē. Oh, okei. Okay. Man likās, bet es neticu. Nu, es teiktu, ka kaut kādi divi jautājumi čisti iekrita Kasparam. Tā. Un pārējie jautājumi bija diezgan vienkārši tādi viegli, ko kopistiski varēja izdomāt. Nu tā, nosacīt, vai ne? Aha. So, es ļoti ceru, ka nākamie jautājumi nebūs tik viegli. Un viņi ir... Es gan ceru, ka būs. O, es ceru, tur būs, zin kas. Kāds vārds ir... Čokam, kas bija galvenajās lomās filmā Terminators. Nu, ņemot vērā to, ka nu, hosts piedāvā tādu opciju, es eju pamīst. Es ceru, ka mēs tiksim līdz 15 jautājumiem, ja es gribu zināt, kas tur būs. Okay, nu... Kas ir tas grūtākais? Varbūt grūtākais nav tas grūtākais, bet tāds vairāk uz attapīgumu domāts. Skaidrs. Jā, tā, es izmantošu iespēju, arī aiziešu pačurāt. Čat, okay. Atgādinu, ja mums ir Graustu Milenārs ar Funface TV, YouTube, gaming YouTube, Latvijas gaming YouTube pionieri un vispār YouTube, ne tikai gaming. Es aiziešu uz stuleti. Pēc Graustu Milenāra
tiem, kuriem interesē, kuri grib uzvarēt merču, paliekat arī pēc strīma, jo šodien būs pēc sevi kepkas giveaways plus krūze, plus vēl maziņš termosiņš. Ja ir 18 gadi, pielikšu vēl kādu monsterītu uzlīmes, tā kā ir vērts palikt līdz strīma. Stīma pašām beigām. Bet zēniem vēl ir priekšā 5 jautājumi. Protams, ja viņi uz viņiem paliks. Es aiziešu ātru uz tualeti. Kur var... jūs varat atvērt čatu pagaidām, ķipa. Nu, tā kā, ja jeb. Jo es jā, anyway. Mēs varam čatu. Jā, jā, nu es aiziešu uz tualeti. Kāds pārts minūtes. Nā, tu es atveru čatiņu. Ā, te bija cita pele. Šitā pele. Ā, un tad ir jāiet šite laikam. Tad jāvar šites ten vaļā, jā. Ir šitas jāvar vaļā. Viss. Tagad var sēdēt. Pa ko? Ko? Paldies jums, ka jūs mums palīdzējāt izglābāt. Jā, respekts. Lai gan viņš bija pārliecināts tik un tā ir, nu jābūt 100%īgam, no visādi var gadīt. Tu pareizi teici, ir jādara viss iespējamais, lai tiktu checkpoint. Mums ir jātiek tas checkpoint bija svarīgākais. Ja kas? Mēs tak iesim līdz galam. O, mēs ejam līdz galam. Nu, mēs ejam līdz... Mēs neņemsim pirmspēdējā jautājumā naudārā. Nu, ir priekšā. Es reāli gribu redzēt 15. Jā. Viņš teica, ka tur būs kaut kas atapīgs, tur nebūs. Kurš izdomāja... Dimanta griezumu 45 grādu leņķi. Ok, tad labi, ka tāds nebūs godi. Skaidrs, tur jau ghosts čatā. jau, brā. Karoči, labdien visiem labiem čokiem, cilvēkiem, jā. Nopiens jautājums. Kuram no jums likās, ka mēs tiksim tik tālu? Jā, jums likās, ka mēs... Tad tu tur prasīji, vai es domāju, ka tiksim. Es teicu, ka nē. Man likās, ka mēs līdz kaut kādam 7. 8. tiksim. Okay, jā. Okay. Bet nu pēc pirmā es jau sāku apšaubīt, ka pat tik tā. Jā? jā, tas pirmais bija crazy. Būsim, jā, tur droši vien komentāros rakstīs, o, jums jau vajadzēja pirmajā izlidot, nebūtu palīdzējis un viss. Nu, es piekrītu, ja godīgi, jā. Ja viņš nepalīdzētu, iespējams, mēs apkakātos. Jā, bišķi iebraukt šķūni, tas ir kaut kas ļoti slikts, kas. Nezināju, ka esat uzveicināti, mēs arī nezinājām, mēs uznējām pirms streamu. Jā, mums tikko reāli viņš uzrakstīja. Jā, mēs teicām, nu var. Jūs esat brāļi? Nē. Uz plikām kājām sēž, kā to saprāt? Nē, man ķeblīts ir, man reāli treku. Tā, es esmu back. Jā, es te atrādīju ķeblis skatītājiem. Es redzēju, kad gāja projām un rakstīja pakratie dibeni. Kāds pakratie dibeni, ne? Nepakratie. Nu, nevajag, zin kā. Nu, krāta dibeni citos portālos. Jā, nu nevar zināt, kas notiks, mažu bikses nokritīs, un tad baniņš, nu neviens to negrib. Okay. Labi, mums ir trešā daļa, nu kā, ne trešā daļa, trešā līmeņa jautājumi. Es gribu ticēt, ka viņi ir grūtāki. Jums arī protams, likmes uzreiz palielinās. Pašlaik ir jums checkpoints izietas ir 40 eiro. Nākamais jautājums ir 50, 60, 70, 80 un tad 100. Pēdējais 100. Atgādinu, ka jums ir palikusi pēdējā papildu iespēja. Tas ir zvans draugam. Jā, ja jūs esat gatavi, slēdzam ārā čatus, monitorus un aiziet, atstājam tikai pašu galveno. Kaut kādu novēlējumu uz beigām? Man drīzāk jautājums, jā. Kā tev šķiet, mēs tiksim vai netiksim? Godīgi es esmu aizmirsis kādu jautājumu tur tā, lai bija tā. jo pēdējais, kurš bija, es necās, jā, jo pēdējais, kurš bija, nemaldos no tiem jautājumiem atbildēju uz diviem vai trīs, es kaut ko pieliku un tad... Jā, karoči, jā, man liekas, es jau es neatsos kādu jautājumu tur, es tikai tā, es viņus salieku tur mēnesi atpakaļ salicis, un tāpēc es jau neatsos, kas tur īsti bija. Okay. Bet es ticu, ka viņi varētu būt grūti. Ok. Jā. Nu skaidrs, no maucam. Pliežam, jā. Ok, čatiņ, tā, čatiņā mums arī ir TikTokā 150 skatītāja TikTokā un YouTubeā kāds raksta 1,6 tūkstoši, tā kā jaunieši atbalstam. Crazy. Atbalstam FanFace TV, liekam cerības, jūs varat uzrakstīt, uz kuri jautājumi viņi izskatīs, pašlaik viņi ir uz 10, kā jūs domājat, uz cik viņi vēl pareizi atbildēs.
Noteikti nospiežat laiku šim streamam. Pat laiks īstenībā pat nav tik svarīgs, kā nospiežat abonēt, lūdzu. Man ir palikuši tur knapi 100 tie tur abonenti, subscriberi līdz 20 tūkstošiem. Tas būtu riktīgi neesmu, būtu apaļš cipriņš. Tā kā lūdzu nospiežat subscribe YouTube. Tie, kas skatās TikTok, arī var aiziet uz YouTube un nospiest subscribe. Būšu ļoti priecīgs. Aiziet, zēni? Maucam. No. Maucam. 11. Jautājums. 3. Līmenis. Skan šādi. Kā sauc cilvēku, kas ikdienā kopi zirgus un palīdz jātniekam sagatavoties sacensībām? Ej, Skarl, kur tu esi? Oh my god, ej, Skarl. Zirgu kopējs. Tā kā tajā jautājumā jā, bija tā atbildi. Zirgu kopis. No. Atbildžu varianti. Konkurs, grūms, bridlers, zirdzinieks. Ok, pēdējais točno nav, tie var būt... Paga, kā sauc, kas kopi zirgs un palīdz jātnieks? Nu, grooming ir, ka grooming, kopi. Grooming, ka kopi, jā. Bet vai tas ir Latvijai arī raksturīgs vārds? Visticamāk ir, jo vienīgais latvisks termins ir šitas, D. Tāpēc es piedomu, ka šitie reāli ir saistīti ar zirgiem, nu tas ir for funny, jau liekas prots. Tāpēc es domāju, tie visi ir saistīti ar zirgiem, un jā, tas grooming... No grooming ir, kas kopi no dzīvnieks. Kas varētu būt bridlers? Bridler, maši tas ir anglicisms kaut kāds. Konkurss arī ir ar garo ū, ja, ja kas tā kā konkurss. Konkurss? Nē, tas nav konkurss, tas ir konkurss. Jā. Konkurss, tas izklausās moški pēc kaut kāda, pēc tā ten, kad tajās jāšanas sportā, pēc tā ten tiesneši, kas tur stāv malā. Varētu būt kaut kas tāds, tas tāds nu, nopietnāks, kaut jā. Kas izklausās, konkurss. Tāpēc es mans... teikšu, ka ir grūms un... Mans tas 50, man C un B ir vienīgie, kas es pieļaudu, ka tas tie ir saistīti ar nu, sagatavošanos jā. Tamlīdzīgi, bet ja kopi zirgus, tad tas ir uz to, uz ko mums jāskatās. Palīdz jātniekam sagatavoties sacensībām, nu... Okay. Bet ja kopi zirgus, un ja mēs skatāmies, jā, tas grooming, grooms, B. Zvanīt mums arī īsti nav kam prasīt par zirgiem. Par zirgiem, es nezinu, nevien cilvēks, kas būs... Okay, es varētu savam futrim zvanīt, bet tas būtu waste. Tāpēc, ka, nu, es esmu diezgan paredzams, tas, kad es B jau tagad. Nu, tad B, nu visi, es arī domāju, ka tas ir B. Nav, nu tad žēl. Jā, es ir tā, vienkārši tu lec un ceri, ka tu piezemēsies mīkstā vietā. Bet, nu, ja piezemēsies uz ķieģeļiem, možda tāpat izdzīvos. Un tur kurš ir B? Viss B. Reāli B. Kā sauc cilvēku, kas ikdienā kopi zirgus un palīdz jātniekam sagatavoties sacensībām? 4 atbilžu varianti. Konkurs, grūms, bridlers, zirdzinieks. Funface TV izvēlās B variantu. Grūms. Pareizi? Tā jūsu beigu atbilde? Jā. Tā ir beigu atbilde. Atbilde ir pieņemta. Es nezinu, tam es visu vairāk no, ticu. Kā ir tāds teiciens, atkal man ir šie slogan daudz. Kā būs, tā būs. Es atgādināju vēl, ka jums ir vēl viena papildu iespēja, kuru jūs neesat izmantojuši. Pareizi atbilde šiem jautājumiem ir... Grums! Tā tas ir, tas ir saka, loģiski, jūs jāpadomu visu. Oh my god, karoši, wow. Davai, karoši, viss ir. Viss, tagad es ticu, man bija galvā tas, ja mēs šito atbildēsim, mēs tiekam tālāk. Ja mēs neatbildam, tad nu viss jau. Ir ceturtais periods basītī. Tagad es ticu, reāli. Bumbi ir te. Oh my god, wow. Right. Apsveicu ar 50 eiro, nekāšotosim, iesim tālāk. Maucam tālāk. Maucam tālāk. 12. Jautājums. Viņš skan šādi. No kā baidījās Valts Disnejs? Paka, es varbūt arī atceros. Peles.
prusakiem, zirnekļiem, tumsas. Es neticu, ka prūsaki ir. Man arī likās, ka nav konkrēti dzīvnieks, bet nu tumss, ka viņam baila. Pēlis tas nevar būt, taču Walt Disney's nebija... Nē. Es, ka mēs reāli viņa visu šitās... Nu, no zirnekļiem visiem baila gan drīz, vai? Ā, es mīlu zirnekļus. Nu, bet vairumam ir baila zirnekļiem. Bet, skaits, viņš... Tais viss šitā taisīja multens un tam līdzīgi. Viņam visās multenēs bija gan pēles, gan prusa, gan zirnekļi. Kāpēc tad no, sanāk? Nu gan jau, ka D ir, jā. Es nezinu. Papildu iespēju negribētos izmantot. Nu izlidot ārā arī negribētos. Negribētos, jā, true, jā, bet man tā papildu iespēju nevar noderēt. Nu, tā reāli var noderēt. Man ir sēja, ka varbūt vēl grūtāk jautājumi. Vienkārši šajā jautājumā ir tā, ka ir tā sajūta, ka tu zini. Man arī likās, ka nav konkrēts kaut kāds tas dzīvnieks vai kukaiņš. Ja mēs tagad paņemam papildu iespēju, mums būtu jāiziet vēl trīs jautājumi, ne, pagad, četriem jautājumiem cauri bez papildu iespējas. Trīs. Ja šo atbildat pareizi, tad turmāk vēl ir trīs jautājumi. Okay. Šis ir 12. Jautājums. Padomā, strāpīsies, kurš Āfrikas... Nē, nu es saku D, es domāju, ka tas ir D. Ā, nē, nu es tikai, ko parādījās variantas jau... No tad viss, tad ko te domāt vēl? Kā būs būs? D, bez papildu iespējas, D. Varbūt vēl jāpadomā. Jūs esat īstenībā visi ātrākie, kuri iet cauri... Nu, tāpēc, ka mēs neesam, nu, stulbi varbūt, nu, kā citiem liekas. Jā. Varbūt atbilžu variants, varbūt jūs izvēlētājs atbilžu variants ir nepareizs. Varbūt vēl ir jāpadomā. Nē, piekas tu speciāli centies mums tā kā iemaldināt ne tajā caurulē, zini? Nē, es tikai atgādinu, ka vēl ir viena papildies pēc tiem. Nē, jā, bet zini kā, tad, kad tu ej ceļojumos, garos ceļojumos, tu neizdzer ūdeni visu pudeli pirmajā stundā, tu saproti, ka tev būs garš ceļš turp un atpakaļ. Tāpēc tu pa sipiņam bliez, un tad tu tiks atpakaļ, un tev ūdens beigsies tur pēdējā kilometrā. Tāpēc es šito uzskatu kā garu maratonu ar iešanā, kur pēdējais sipiņš būs vajadzīgs beigās. Bet šī nav tā situācija, šeit beigas var nepienākt. True, jā, bet nu... Bet nu dažreiz ir jāriskē dzīvē, bez citu palīdzības. Jo nevienmēr kāds būs blakus, tāpēc atbildi būs dējam. Gan jau, jā. Nu, atbildi būs dēja, fināla atbildi. Tu esi pārliecināts, Kaspar? Es esmu diezgan pārliecināts, ja viņš arī pārliecināts. Jā, maucam no tumses, ka viņam baila. Jā. Jūsu galēja atbildi ir D. Jā. Walt Disneyam bija bail no tumses. Atbilde ir pieņemta. Atgādinu, ka joprojām var pamainīt atbilžu variantu vai arī zvans draugu. Kā būt. Atkrust pāri super ātri, līdz būs skaidrs. Varbūt tomēr jāizvēlās cits variants. Nē, nav. Es nevaru. Man pa daudz jau. Kādas multenes jūs atcerēties no Walt Disney? Walt Disney's... Mickey Mouse nebija? Mickey Mouse bija Walt Disney's, jā. Batmans. Viņš nebija Disney's. Vai tad? Nē. Vai tad bija? Es nezinu. Čaubos. Bet varbūt bija? Ok, nu saki, nu kas tad bija īstais, nu? Walt Disney bija bail no Pelis. Nu, pelēm, peles. Nu, man prieks, ka mēs vismaz tikām tik tālu. Nu, true. Actually, not bad. Es aiziešu paraudāt bišķiņu stūrītu. Bet paga, Mickey Mouse tad viņam bija, jā? A kāpēc tad par Mickey Mouse multeni? Tā varbūt, viņš tā kompensēja varbūt savas bailes. Varbūt, jā. Varbūt. Nezinu. Ja es būtu zvanījuši, kam būtu zvanījuši?
Man pa šito pilnīgi nevienam es nevaru atpazinīt. Bet jūs atcerieties, ka 30 sekundes pietiekams laiks, ja cilvēks sēž pie datora, viņš ātri arī iegooglēt. Nē, nu visticamāk, mēs būtu beigās nonākuši pie tā, ka ja būs būtu jāziņa ārānam. Jā, nu mans... Varbūt masājies, bet nu nē, nē, nu... Man neiet visticamāk pie datora nav tagad. Tāpēc... Nu, kā ir, tā ir. Nē, nu kā ir, tā ir, pilnīgi gribas tagad, zin kā... Lai atiet laicim bišķi apakaļ, paņem tā. Bet, ja godīgi, es nevienu brīdi neapsvērtu. Es ne, es domāju, vai nu zirnekļiem, vai nu no tums. Jā. Jo pa to, sakt, tas Mickey Mouse stāvē prātā, un kāpēc, lai viņam būtu multen pa Mickey Mouse, ja viņam būtu bail no viņām. Bet, nu jā, nu, varbūt, lai kompensē kaut kā. Nu, ē, žēl pa to papildies pieprāt. Jā, man godīgi jūs, nu, jūs ļoti ātri, jūs burtiski stundas laikā esat aizgājuši līdz 12. Jautājumam, atbildēšu uz viņu nepareizi. Ļoti ātri, jā, es biju domājis, ka jūs līdz kādiem, nu tā, orientējuši līdz kādiem 11. Mauksēt, jā. Diemžēl, jā. Čats raksta, ka vajadzētu otro dzīvību, es diemžēl nevaru dot otru dzīvību, man te nāksies tad visu tā kā pa jaunam maukt. Un plus man arī jautājumu secība katrā līmenī nav, es nevaru noteikt jautājumu secību. Jo, respektīvi, ja es tagad sāktu trešo līmeni no sākuma, te varētu izkrist pavisam citi jautājumi kaut kādi, nu, sākumā. Tāpēc, jā, ja būtu ideāli, protams, es būtu salicies, pats varētu kaut kā viņus sarindot, bet tādiem žēl nevar. Kaut arī pagaidu, tagad es tagad domāju, varbūt es tomēr varu. Sāku domāt, varbūt es varu tomēr. Būs jāpamēģina. Tālūk, jā, nu, jā, interesanti, interesanti. Nav ģienas jautājums. Jebkurā gadījumā, man liekas, pat ja mēs jau būtu 5 minūtes sēdējuši, mēs tāpat nebūtu ņēmuši to papildiespēju. Mēs būtu, saku, varējuši varbūt starp C un D, bet mēs, man liekas, šitas... Nu, es jau tādus hintus devu, jau tādus hintus, davai pamainam, davai piezvanam. Nevar ticēt! Kāpēc man nevar ticēt? Kāpēc? Es normāls hintus devu! Tu jau tur pirms tam uz katru... Ok, labi, pirms tam es jūs bišķi čakrēju, bet redzat, kā es jūs sākumā tā kā... Tā tas ir, lai yeah. Es tu saku, un beigās, un beigās jūs domājat, nē, viņš nesaka taisnību, jā, viņš jā. Nesaka taisnību, jā. Ok, varbūt, nu jā, ko man jāsaka? Man jāsaka, jums liels paldies, kas piedalījāties, ka atradāt laiku piedalīties. Ceru, ka jums pašiem patika, bija nice. Bija interesanti. Reāli kaip. Paldies tev un visiem jā. Čatā tur. 40 eiro ir jums skraikasītē, nu ar to pēc strīma tad vienosimies, jā, tur vēstulītē kaut kādā veidā. Jā, laiks tagad jums kaut ko noreklamēt sevi, varbūt kamēr skatītāji vēl šeit ir, līdz giveawayam, tā kā varat pateikt, kas gaidāms, kur jūs skatīties, varbūt jauns singles nāks ārā, kaut kur varbūt meetups būs, es nezinu, jebkas, kas jums notiek. Paldies, ka skatījāties šodien, cerams, ka bija interesanti. Sorry, ka mēs izkritām, varbūt kādam liekas, ka pārāk ātri, bet nu es esmu priecīgs, jo man liekas, ka tik tālu mēs netiksim. Neesmu bēdīgs par to zvanu, tāpēc, ka īsti nezināju, kam arī zvanīt nu, par šādu jautājumu. Tad tur jādomā, kas pie datora sēž un tam līdzīgi. Bet, nu, kā ir, tā ir. Paldies jums! Kur mūs meklēt YouTube'ā Funface TV, Twitch'ā Funface TV, tur mēs streamojam. Tagad ir Resident Evil 4 epizodes YouTube kanālā, takšta, ja kādam interese var tur paskatīties. Jā, viņš iznāks reiz ik pa divām dienām, līdz, protams, bet regulāri mēs liekam katru pirmdienu vidīgus. Jā. O, katru pirmdienu, to es nebiju pat piefiksējis, man likās tā kā, kad ir, tad ir, katru pirmdienu ir nais, nais, ka ir. Jā, pirmdienās, jā. Stabilitāte. Ir tāda stabilitāte. Ok, jā. Zēni, liels jums paldies, ka piedalījāties vēlreiz. Šī bija pirmā sezona, visticamākais pēdējā sērija. Ceru, ka otrajā sezonā Graustu miljonārā varbūt jūs varēsiet piedalīties klātienē. Tas būtu tā kā okay. Laika klātienē, tas varētu būt okay. Next level. Jā. Tas būtu insane, jā. Jā, tas būtu riktīgi nice, gribētu jūs redzēt. Paldies vēlreiz, un tad es slēgšos. Paldies tev, paldies jums visiem. Respekts pīsiņš, lai jūs Dievs svētī. Jā. Ok, paldies, tad pēc streama tiksim galā, kas un kā. Jā. Tā, čat, tīri pīri, nu ko, mums ir zēni, ir aizgājuši diezgan tālu. Mums bija John Cena, paldies pa vienu eiro. Ok,
Okay. Un mums ir Agnes LV ar Trīnīti, liels paldies. TikTok streameri, kas skatās TikTok skatītāji, atvainojos. Nākat uz YouTube, tāpēc, ka YouTube mums tūlīt būs BetSafe merča giveaways. Tā kā nākat iekšā YouTube, YouTube varat atrast kaut kāds ar manu Twitch profilu kaut kā atrodat. Bet ja nevarat rakstat YouTube General Exe un nākat iekšā. Tā kā TikTokā es slēdzu streamu ārā un nākat uz... Nākat lūdzu uz YouTube. Jā. Ok, TikTokā streamu es pabeidzu. Jaunieši YouTubeā, nu ko, maucam giveaway. Kā mēs mauksim giveaway? Mēs varam maukt 5 cilvēks likt iekšā ratā. Un vai varbūt izgriežam kaut kādā savādākā veidā. Varbūt jums ir kaut kāda, vai arī vienu uzvarētāju mirs un dievs, vai kā jūs vēlaties. Pēteus, tagad neiešu Discordā. Discordā pēc streama aiziešu, ok? Discordā pēc streama aiziešu. Un jāuztais giveaways. 5 cilvēki ratā. Cik jūs vēlaties 5 cilvēks ratā vai 10? Vienkārši ņemiet vērā, ka tas aizņems kaut kādu laiciņu, ja 10. Kaut kāds papildus 10 minūtes varbūt tas varētu aizņemt. 5, 10, 10, 10, 10, 10. Ok, 10, 5, 10. Es redzu, ka 5, un ļoti daudz 10. Ok, mauksim 10 cilvēks ratā. Tātad, kā piedalīties izlozē? Kā piedalīties izlozē uz BetSafe merču? Jums obligāti ir jābūt mana YouTube kanāla subscriberim. Tā kā jūs tagad skatāties streamu caur YouTube, nospiežat sarkano lielo pogu subscribe. Tas ir pats galvenais. Pats galvenais, kas ir vajadzīgs. Un nākamais, kas ir jāizdara, ir čatā jāieraksta. Un čatā mums būs jāieraksta izsaukuma zīme BetSafe. Tā kā varat to rakstīt jau tagad. Varat to rakstīt jau tagad. Rakstat iekšā izsaukuma zīme BetSafe un piedalīties giveaway. Mums šodien uz giveaway mums šodien ir vēlreiz parādījuši. Mums ir mazais termosiņš no BetSafe. Mums ir kepons. Mums ir kepons. Mums ir tējas krūze. Vēl es pielikšu klāt šito te uzlīmes. Ja ir 18 gadi, ko es pārbaudīšu, tad pielikšu klāt vēl monsterīšus un kreklu. Kreklu, diemžēl, izmēri man ir tikai ierobežoti, man nav daudz izmēru. Es tagad negribu vilkt ārā, tāpēc, ka man tur smuki saliktas krūzītas pa virsu ir. Bet ar uzvarētāju sazināšos un piedāvāšos izmērs. Ja nemaldos, man ir L un XL izmēri. Varbūt arī M. Bet nezinu, M laikam darētu kādai meitenei varbūt. Jā, droši piesakāties izsaukuma zīme BetSafe. Jā, un jāpasaka, liels paldies BetSafe'am par atbalstu šim raidījumam. Un, protams, liels paldies BetSafe'am, ka nākamo sezonu varēšu startēt jau profesionāla studijā. Tā kā studijā, un tas būs tā kā reāli. Tas būs tā kā reāls graustu miljonārs šoviņš klātienē, un tas varētu būt riktīgi nice. Vot tāvot, kā jums vispārīgi, labi, jūs rakstat visi BetSafe, tas viss ir nice, piedalīties giveaway'ā, tas viss ir forši, bet kā jums vispār šodienas džeki? Man patika, ātrums man patika no vienas puses, no otras puses gribējās varbūt to garāku bišķīt pasākumu, ir pierasts, ka mums parasti līdz kādiem 11 stabili iet, vai ne? Varbūt gribētu bišķīt garāku, bet tā bija diezgan nice, ne? Biļets uz graustu miljonāru ir reāli? Labi ideja īstenībā, varbūt varētu kaut ko tādu sarunāt, bet nu, tā, nezinu īsti. Pārsteidza bikiņa, ok, krūta, tas ir nice, paldies arī jums pa visiem atbalstiem, paldies. Garāku, ja gribējās, jā, garāku gribējās, bet nu, tas jau tā kā nav no manis atkarīgs, vai ne, nu, manuprāt, jautājumi, kā jums liekas jautājumi, kādi šodien bija? Manuprāt, šodien jautājumi bija diezgan tādi pagrūti, man liekas, ka ja būtu viens no viņiem kāds, vai nu Norberts, vai nu Kaspars būtu viens, tad man liekas, ka būtu diezgan pagrūti, nebūtu tik viegli, ne? Varam sarunāt, kas tur bija, varam sarunāt ar BetSafe
par biļetēm minimāla cena 5 eiro nebūtu good. Tad domā uz IRL, tā kā klātienē skatīties šovu studijā. Nu, es domāju, ka man būtu kauns prasīt vairāk, bet, nu, zin kā, var uztaisīt kaut kādas VIP vietas, pieņemsim 10 tikai vietas, un viņas tur maksā dārgāk, bet tad cilvēks var atnākt klātienē skatīties un vēl, nu, tur moš kaut ko paēst, iedzert, nu, tā kā, nu, pafanot. Nu, Arbertam tur bija struggle noteikti uz dažiem jautājumiem. Tā izskatījās, jā, Kaspars izskatījās tāds aktīvāks bišķīt, jā. Vairāk varbūt zināju. Paprasīt zāles palīdzību varētu mierīgi, jā, tur patās pogas spaidīt kaut kādas. Personīgi nodosi vai Omniva? Atkarīja, parasti tikai caur pakumātiem. DPD, Omniva, kas tur vēl ir? Kas kāda vēl? Tur, man liekas, vēl kaut kāda bija. Tas Venipaks vēl ir, caur tiem var arī. Es parasti izmantoju kaut kādu kurjeru palīdzību. Tāpēc, ka hop, aizsūta cilvēkam, kad ir laiks, viņš vienkārši paņem un izņem ārā un viss. Tā kā vēlreiz, čat, mums ir BetSafe merča giveaways, jūs šodien varat uzvarēt keponu, nu tā kā komplekta vai ne, viens komplekts, kepons, termosiņš, krūzīte, uzlīmes, krekls, ja ir 18 gadi, tad vēl monsterīši, viss, kas ir jāizdara, ir jābūt šī kanāla, kur jūs skatāties šo streamu, subscriberim, ja, jānospiež subscribe, un jāieraksta čatiņā izsaukuma zīme BetSafe. Mēs jau neesam jau tuvu 20k. Tā kā es varu arī BetSafe pārnest, es varu piemest nekamēr kādu hokeju jautājumu interesantu, ko saki. Varam, jā, vai not, kāpēc nē, es tikai par iesaisti, par cilvēku iesaisti, kāpēc nē. Kruta, davai, forši. Man ar tiem jautājumiem ir, kā saka, pagrūti, zin kā, kad tev jau ir bijuši sanāk kaut kādi 10, man liekas, nu 10, man liekas, 10 šovi, teiksim 10. Tad ir diezgan pagrūti jau tos jautājumus visu laiku ģenerēt, bet katru reizi tā kā jāmeklē kaut kas jauns ir. Cik monterus liksi klāt? Monterus? Monsterus? Nu skatoties, cik kastē ielien. Parasti kādi divi. Divi parasti ir. Ļoti patīk šis rēdījums, gaidām nākamo sezonu. Jo, da Gucci, paldies par Eriku, paldies liels, ļoti patīkami. Nu, centīsimies. Jā, tad es, man arī ir idejas jau tā kā jaunajiem, tā kā kaut kādiem šoviem varbūt. Bet, nu, pagaidām viss idejās. Bet tas, ka būs no studijas, tas ir pa lielam 99%, ka būs no studijas klātienē. Vai atbilžu variants bija nopietns, nevis 7 jautājumi Juris un Jāzaps, kā atbilde. Nu, tie ir sākuma jautājumi. Manuprāt, tie sākuma jautājumi tieši arī padara to šovu tādu bišķīt smieklīgāku, tā kā bišķīt jautrāku. Tas ir manuprāt. Ja tie VIP ar savu bļaus atbildes, nu, tad mēs viņus diskvalificēsim. Nu, nezinu, tad mēs viņus diskvalificēsim kaut kā tā. Eks dot ziņu un igādies, zin kā labāk tu man raksti un tad ir vieglāk, jo man ir, es tiešām cenšos visam paspēt līdzi vēl kādu meklēt un rakstīt, baigi grūti. Apsveic ar 20k, ir 20k? 20 tūkstoši subscriberi? Točne? Ira! Let's go! Paldies čatim, 20 pakas, 20 pakas Instagramā, 20 pakas Twitchā, 20 pakas TikTokā un 20 pakas YouTubeā. Visos četros man ir visur virs 20 tūkstošiem. Paldies liels, nice. Noteikti nevajag unsubscribe, tāpēc, ka drīzumā būs arī vlogi. Vēl vismaz divi vlogi būs. Tā kā, tīri piri, let's go, krūtam. Labi, griežam ārā mūsu pirmo jaunieti, kurš tiek ratā. Tā, kā man pareiši tā. Tātad, pagaidiet, ieslēgšu ratu uzreiz arī. Wheel. Kur mums tas bija, tas wheel, picker wheel. Tātad, noteikumi paliek tādi paši. Uzvar tas, kurš paliek pēdējais ratā. Ja? Uzvar tas, kurš pēdējais paliek ratā. Ar katru spinu es kādu ņemšu ārā, un tas, kurš paliks pēdējais iekšā ratā, tas arī uzvarēs. Tā. Kur mums bija? Roll it, okei. Okay. Rollojam pirmo veiksminieku ar 10% iespēju uzvarēt.
Manuālais. Manuālais. A, kāpēc man nerāda, vai viņš man subscribo vai ne? Kāds var man paskaidrot? Tas ir, viņam ir privāts profils varbūt? Viņam ir privāts profils vai kas ir noteikti? Jo parasti šeit rāda, ka vai nu viņš ir subscribers vai viņš nav subscribers. Privāts profils. Man ir liekas, ka privāts profils, ja? Es domāju, arī rolosim jaunieši, ja jums ir privāti profili, es nevaru noteikt, vai jūs man tā kā esat piesubscribojuši YouTube vai nē. Nu, ķipu, tā kā varbūt skams kaut kāds, vai ne? Arī rola. Edgars Ozols. Arī nav. Jums arī, arī privāts profils ir. Tev ir subs only chat? Tev nemaz nevar uzrakstīt, ja nav subs. Ā, jā? Bļāviens, tad slikti sanāca ar to manuālo. Ok, es ielikšu iekšā manuālais. Jo viņš tur čiste kaut ko uzrakstīja. Manuālais ir čatiņā? Diezgan nesmuki sanāca ar to manuālo. Manuālais. Naiba tā problēma. Ok, manuālais uzraksti savu, manuālais uzraksti savu Instagram profilu. Ieraksti savu Instagram profilu čatā. Nu, bez at vienkārši nickname ieraksti. Oi, baigi slikti sanāca šito pasākumu. Es viņu noskipoju netīšām. Nu, negribot. Bet nu cerams, ka viņš tur... Ka viņš te patās ir. Man nav Instagrama. Process manuālais. A kā tu domā, es ar tevi sazināšos? Caur ko? Caur Skype? Es pat nezinu, ko darīt. A kā tu, kā man ar tevi jāsazinās ir? Tipā... Amin, ja tu uzvari gadījumā. Discord? Nu, davai iedot savu Discordu, tad es nezinu, kā Discords. Amin, Discords. Ja uzvarēs, tad domās malcam. Savu domiņām. Savu domiņām. Jā. Es varu Discordā uzrakstīt. Nu, mēģini. Mēģini uzrakstīt. Mēģini uzrakstīt Discordā. Kaut kur uzraksti man Discordā. Noteikumā vajadzēja būt Instagram sekotēm, nevajadzēja. Nē, šitas ir giveaway tīri uz YouTube, uz YouTube. Ir jābūt YouTube subscriberim, mana YouTube subscriberim, un čatā jāieraksta izsaukuma zīme BetSafe. Tas arī viss. Tas arī viss, kas bija jāizdara. Šits tāds vieglais. Es esmu manuālais, skaidrs, ja kāds jau raksta. Tā. Ok, es redzu, ir manuālais. Manuālais ir uzrakstījis man. Iemet manuālais skrīnu ar savu YouTube, ka, tu esi, ka tas ir tavs profils. Iemet skrīnu. Ka tas tavs profils. Jā, man vēl 10 cilvēku uzrakstījuši. Labi, manuālo pieliksim. Manuālais, ok. Manuālais. Lai ir. Visticamāk, es nemaz neuzvarēs. Tā, Edgars Ozols. Edgars Ozols. A, kāpēc man te nerādās ne... Ok, esmu sub. Edgar Ozol, tev ir YouTube, oj, Instagram profils? Es rakstīšu tad, tipa, Edgars Ozols un slash Instagrams, lai es zinu uzreiz, kur meklēt uzvarētāju. Lai man ir caur ko sazināties. Edgar Ozol, please, uzraksti savu Instagramu. Edgar Ozol... Nesaprot, cilvēki skatās mani ar kaut kādu vienas stundas dīlēju. Tik jums tie dīlēji tur ir. Kā var uzrakstīt? Vienkārši čatā jāuzraksta savus Instagram nicknames un viss. And that's it. Man liekas, ka Edgar Ozolu mēs benčojam, ja? A, ir. Nu, ko ir?
Ir. Nice. Woohoo! Tā. Nākamais. Richard 7. Lūdzu, minūtes laikā uzrakstāt savu Instagram niknēmu. Jā, man kaut kas ar Nightbotu nav. Viņš nerāda ne sub, neko. Viņš nerāda arī laiku. Ķipa, man pašam... Nē, viņam parasti bija laiks kaut kāds. Nightbots kaut ko ir nokāries, izskatās. Richard, es minūti gaidu. Richard 7, minūti gaidu. Richards, ļoti labi. Es uzreiz Instagram niknēmu rakstīšu. Tā, vēl 7 vietas ir atā. 7 vietas. Kaspars ciematnieks. Kaspar, ciematniek, lūdzu. Minūte laiks. Nu, 49 seko tieši. Kaspars 05. Jauki. Kaspars 05. 6 vietas vēl ratā. Nākamais. Raivis Z. Skatāmies, gaidam, meklējam. Raivis Z. Ticu, ka kādam varbūt ir dīlēs kaut kādas minūte, mazāk pusminūte, bet nu, savu Instagram niknēmu vajadzētu zināt uzreiz, lai ir kādu no zobiem atlec. Raivis Z ar 3 apakšsvītrām, okei. Okay. Arī jauki. 5 vietas vēl atgādinu, lai piedalītos giveawayā ir jābūt mana YouTube kanāla subscriberim. Un jāieraksta čatiņā izsaukuma zīme BetSafe. Lauris Jakimovs. Lauri, minūte laiks ierakstīt savu Instagram niknēmu. Lūdzu. Tā, Lauris nesteidzās. Arī labi. Lauris nesteidzās. Cik mums te vēl ir palikuši cilvēki? Jo no visiem, kas ir palikuši, tikai 403 cilvēki piedalās. Lauruko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vēl 4 vietas vēl. 700 cilvēki un tikai 400 piedalās jaunieši. Free giveaways. Kalmī Gatis, lūdzu. Kādas mums šodien dziesmiņas? Žoskās. Rītdien chat streams ir Twitchā, rītdien skatīsimies X-faktoru, to atlase. X-faktoru un iespējams lauku sētu varbūt vēl. Tā kā droši pievienojieties visi manam Twitch kanālam. Tie, kas nezina, kāds ir mans Twitch kanāls, tu ir iemetījuši savu Twitch kanālu. Tā kā vienmēr streami ir tur, šeit ir tikai pārsvarā, tikai šovi un vlogi. Tikai šovi un vlogi. Streami ir tajā manā Twitch kanālā. Droši pievienojieties. Tā, Kalmī Gatis laikam šeit diemžēl jau vairāk nav, aizgais gulēt. Rolojam. Richards Zagorskis, please, savu Instagram niknēmu ierakstam. Sagrāk, īstenībā pazinu vienu Zagorski. Viņš pļauniekos dzīvoja kaut kur. Agrāk, man liekas, mēs ziemā hokeju spēlējām. Nezinu, vai varbūt mazums tas esi tu, Richard Zagorski. Richards Z. Tā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, pēdējās 3 vietas ir palikušas. Rolojam. Sandis ar kārtīm. Sandi, viena minūte laiks ierakstīt savu Instagram nickname, lai varu ar tevi, kā saka,
komunicēt, ja gadījumā tu uzvarēsi. Mazums, ja gadījumā tu uzvarēsi. Mazums uzvarēsi. Tev pie vieta, pie rata ir rakstīts, cik vietas? Pie rata jārakstīts? Ā, paldies, jā, nebija pamanījis. Paldies, paldies. Sandis Mihailovsks. Sandi Mihailovsk. Ok. Tā, divas vietas. Diana K. O, var izskatās, ka kāda sieviete ir tikusi. Jauki patīkami. Varēšu tikt vaļā no M izmēra krekla, varbūt. Labāk dod 10 sekundes respons tā, lai šitie NPC nedabū. Kā 10 sekundes ir pamaz? Minūte ir zolīdi. Nekur, 54, nekur, līdz 54 jāuzraksta. Tavs Instagram nicknames. Diana Instagram dod, mēs to iesim visu skatīties, jā. Bazels jau ir gatavs jau. Kur dziesmu palika? Tā, kas visiem ar tām apakšsvītrām ir? Un pēdējā vieta, chat, pēdējā vieta, kurš iespējams uzvarēs BetSafe merču, ir Sanja. Ok, Sanja. Minūte laiks uzrakstīt savu Instagram nicknēmu. Kaspars nākums kaut ko iepostoja. Ko tu tur iespamoji? Bazels nerātnes? Jā, Bazels šodien pamāz lolu ir paspēlēt. Ne, vai tieši otādāk, padaudz? Ok. Tā, visi ir nokomplektēti. 10 cilvēki. Atgādinu vēlreiz. Es griezīšu ratu uz to, uz kuru izkrīt, tas krīt ārā no rata. Tas, kurš paliek pēdējais ratā, tas arī uzvar. Tas arī uzvar. Davai 100 cilvēks. Jā, davai 200. Griežam. Pirmais no rata krīt ārā. Atkal Rīgiet pasākums. Richards E. krīt ārā. Nākamais. Ja cik gadus piedalās, ja kur reizi netieku pat ratā? Tad ir grūti, tad ir sūdīgi. Raivis Z. arī krīt ārā. Man nav rojālu fanu. Labi, man nav rojālu fanu. Varbūt ir. Ir rojāli fani čatiņā. Manuālais, diemžēl, tu tāpat krīti ārā. Ir kādi rojālie fani čatiņā? Kāds rojālais? Plusiņš čatiņā, ja tu esi rojāls fans. Kaut 18. Gada, ok. Richard Z. arī krīti ārā. Ir tā baigi maz kaut kā plusiņu. Baiga maz plusiņu. Eksai dienu pats tas tā čista Rīgeta. Kā es varu zināt, kurš pacils? Es to nevaru nekādīgi... Neko nevaru izdarīt. Neko nevaru izdarīt. Es spiežu tikai vienu podziņu spin. Tas nav Rīgeta. Es neko nevaru izdarīt. Neko nevaru izdarīt. Lauruko krīt ārā. Lauruko krīt ārā. Paliek 4 cilvēki. O, pozitīvais, paldies pa pitaku tajā čatā. Brēns, lūdzu, nemetet man tajā čatā. Liels to paldies, pozitīvais, pa veseliem 5 eiro. Bet es viņus nekad nedabūšu ārā. Viņi ir aizgājuši YouTube'am kabatā, nevis man. Bet paldies tev, liels pozitīvais. Edgars Ozols, VD40, karoči, krīt ārā. Paliek 3 cilvēki, Sanja G., Kaspars un Diana Ak. Sarauju Diana. Kurš par Dianu? Mums pat fotkari no Hypertownu. Krūta, tas ir forši. Tas ir forši. Cik tev tagad ir, Sandi, gadi? Ja tu vēl no Hypertownu, cik tev tagad ir gadi? Es saku, uz maniem streamiem ir izauguši reāli cilvēki. Ir izauguši reāli, ir jau pieauguši. Pozitīvais, liels tev paldies vēlreiz, bro. Bet es jā, skāms pozitīvais. Es to nekādīgi nevarēšu dabūt. Tikai, kad tur sakrāsies pēc entajiem gadiem, varbūt tikai. Sorry, bro, bet liels tev paldies. Man šo 18, nice. Tā, ok, pēdējais, kurš paliek ratā, uzvar. Tātad mums ir divi finālisti. Diana Ak un Kaspars 05. Aiziet, griežam, es pat vairākas reizes nospiedīšu. Redzit, es vēl paspiedīsim. A, ne, nestrādā mans spiediens.
Diana AK uzvar! Diana AK uzvar! Apsveicam Diānu! Apsveicam Diānu ar uzvaru! Sievieti uzvarēja, iedomājieties, kad tas ir noticis manā kanālā. Sins man 99% skatītāju ir puikas vai vīrieši pieauguši. Opi! Rebeka Smurf akauns? O, jā, taču būtu nice. Man nevajadzētu nesnē uz kaut kādiem pakumātiem. Generāli simpo, es neko nesimpoju, bro, es apsveicu. Nice, uzvarējāt, jā, tā kā uzvarētāja Diana Apaksvītra Ak, es sazināšos ar tevi pēc strīma, un tad arī piedāvāšu man tur krekli, varbūt ir M izmēra, varbūt L, varbūt XL, no L stabili bija, tā kā varēs izvēlēties kāds dēlēs. Jau LV, čau! Nu tālūk, tāds arī mums šodien bija pasākums. Vēlreiz, jaunieši, liels paldies, ka skatījāties, liels paldies par atbalstu. Man ļoti prieks, ka jūs šeit esat, ka jūs skatāties, ka jums patīk miljonārs. Šī bija pirmās sezonas pēdējā sērija, un nākamās sērijas jau būs nākamajā līmenī no studijas. Tā kā gaidīšu jūs visus citos strīmos. Noteikti turpināt sekot visos platformās iespējamās, jo es esmu visur. Es esmu worldwide generāls, worldwide. Tiekamies ar jums rītdien Twitch streamā vakarā. Rītdien vakarā Twitch streamā. Ar labu nakti. Ar labu nakti un atā. OnlyFans man nav. OnlyFans man nav. Ok, davai, čau, atā, tiekās Twitchā.